Pirmdienas G-Sports Challengers kopā ar labākajām tiešās spēlēm pieaugušajiem BCF kazino. Pie mums šodien viesos NG Media dibinātājs, vadītājs Niks Jansons. Čau, teiksim satikt. Čau. Un arī podcastu vadītājs. Jā, un drīz būs jauns nosaukums, iekās. Mums vairs nebūs mēdija. Jums tagad kaut kāds Sharp? Jā, mums būs Sharpify. Sharpify. Būs jaunais tas nosaukums. Dēļ tā, ka mēs vairs neesam aģentūra, tāpēc. Nu, ka mēs darām kaut citu. Ok. Izstāsti vispirms. Tu esi jauns Džeks, tev ir 29, ja es pareizi zinu. Jā. Un tu esi diezgan normāls jaunais Džeks, kas ir atskroķies biznesa vidē. Pastāsti īsti par savu biznesu. Mēs palīdzam pakalpojumu sniedzējiem no Eiropas un Latvijas šobrīd pārsvarā piesaistīt vairāk klientus, kā mēs to darām, caur maksas reklāmām, caur pārdošanas tuneļiem, caur visādām sistēmām saistībā ar e-pastiem, WhatsAppiem, SMS-iem, lai pēc iespējas vairāk cilvēku plāno tikšanās, un tad mēs viņiem palīdzam tos darījumus noslēgt. Restīvi mēs viņiem mācam, kā runāt, kā izteikt piedāvājumu, kā strukturizēt pārdošanas sarunu, lai viņi varētu vairāk noslēgt darījumus. Un mūsu tipiskais klients vai nu uzsāk biznesu, vai arī viņš apgroz zem miljonu gadā. Tas ir tipiskais. Tipiskais? Tipiskais, jā. Nu labi. Un kā tu to izdomāji, ka tieši tajā virzienā jāmačī? Ai, baigi sen. Es sāku kā tipa coach. Es biju coach. Un tad es sapratu, ka es tam coach, nevaru īsti. Tas ir tas, kas tur resinu? Un jā, kaut kas tāds, jā, ka es tur vadīju personīgās sesijas, tur kaut ko gribēju palīdzēt, es biju saskatījies Toni Robins, tur Robins Šārma, man likās, es tur tāds arī varētu būt. Es mēģināju palīdzēt, un tad es sapratu, brāņas, es taču īsti neko pats neesmu izdarījis, pats neko nesaprotu īsti, un ko es tur varu palīdzēt. Un tad es domāju, un tad man atnāca tā ideja, klau, kādas problēmas ir. Un man tās problēmas, ko es redzēju, bija, kad lielākā daļa uzņēmēja vēl joprojām viņiem ir mājaslapa, viņiem no mājaslapas pieteikums ienāk e-pastā, un tad viņi zvana, un tad, kad piezvaņa nepaceļ, tad viņiem tas kontakts pazūd, un viņi nezina, cik izmaksā iegūt jaunu klientu, viņi nezina, cik viņiem mēnesī vispār ienākuši pieprasījumu, viņiem tur ir bardaks. Un es tāds, reku, ir problēma, davai, es varu palīdzēt. Kāpēc es sapratu to par digitālo? Tāpēc tu palīdzi, kā nokonektēt jā, kā savienot klientus? Jā, tieši tā. Un kādā veidā to visu procesu pāraudzīt būtībā? Jā, tieši tā. Jā, tieši tā. Kāda ir atdeve no tā, jā, ko... Jā, mūsu klienti pēc mūsu sadarbības, viņi precīzi zina, cik man izmaksāja ienākt tikšanās, cik man izmaksāja viens potenciāls klients un cik man izmaksāja iegūt vienu maksājošu klientu, kas man reāli iedeva naudu. Un tad vēl mēs mūsu tā kā klientiem, kas grib tā kā advancēt, visu tur darīt, tad viņi pat redz, cik vidēji man bija vajadzīgs laiks, lai noslēgtu vienu darījumu. Un tad viņi redz, vai man klienti nāk no Instagram, vai man klienti nāk no Google, vai man klienti nāk no mājaslas, vai man klienti nāk no organiskā, viņi vēl tā vēl izdalīt. A kā to var sadalīt un secināt? Īstenībā ļoti vienkārši. Tur ir vienkārši jāizmanto obligāti pārdošanas lapas, vai arī jāizmanto konkrēti tikai reklāmas, kur ir uzreiz tās formas, un ir jāuzliek tādi tā kā URL parametri, kas ir tāds digitālā marketinga slangs. Vienkārši tādu pievienojam tādu vēl maģisku kodu tai mājaslapai, lai es zinātu, ka okay, viņš tieši no kurienes viņš jā, ir atnācis. Tieši no kurienes viņš atnācis, jā. A, ja viņš vienkārši kaut ko labi dzirdējis. Tad tas būs organiski, tad tas būs tā kā, viņš skaitīsies tāpatām kā search traffic vai arī direct links. Nu, es tīvi, ja es ieeju internetā, ierakstu njmedia.com, piesakos, tas būs direct. Tas nozīmē, cilvēks apzināt rakstīja man mājaslapu. Bet ja viņš ieiet Google un tad atnāk, tad tur ir Google. A, ja viņš vienkārši par tevi padzirdējis. Bet viņš kaut kā viņš atnāks. Nu, labi, viņš ir padzirdējis, kur atskaitēs viņš parādīsies. Viņš parādīsies, kā visticamāk, direkt vai arī caur Google. Un tad vēl, kā dara kompānijas cits, es tā nedaru, bet cits kompānijas kā dara, kā nopērk klients, uzreiz izlēdz tāda forma, kur tu uzzināji par mums. No draugiem, no turienes. Ah, nu, tāpēc tu arī, tā arī godīgi, godīgi pasaki, kā es par tevi uzzināju. Tu man paprast, kā es par tevi uzzināju, ja gadījumā tu neredzi to, ja automātiski. Tā arī var. Bet tā kā šitajā tēmā, ja ļoti padzināt grib, tad ir vēl tāds termins, kā pirmais kontakts, kur bija, un kur pēdējais kontakts bija, pirms pirkuma. Tā kā pirmais pirkuma, nu pats par pirmais, un pēdējais pirms pirkuma. Un tad tie baigi arī citreiz svarīgi. Bet tas tā kā pārstāv neinteresē. Pēdējais pirms pirkuma. Nu, iedomājies, piemēram, es redzu reklāmu, es piesakos. Es tikko pieteicos, ir kontakts. Bet es nepērku, es neceļu telefonu, man nav interesē. Nu, es pastos YouTube, burās YouTube labs, tur tas Niks par kaut ko saprot. Un tad es piesakos no YouTube, jo YouTube ar man link ir. Un tad es piesakos, ieplānu tikšos un tad nopērku. Pirmais būs tā reklāma un, otr, un pēdējais būs tas YouTube. Tā ir tā doma. Okay. Tas nav tik svarīgi. Ok, nē, es mēģinu nebraukt, baigi interesanti, jo... labi, es jau kaut ko esmu dzirdējis un kaut ko klausījos no tevis. Kā tu
Tā visam nonāca, man tieši interesē tas pats moments, es saprotu, tur kaut kādā brīdī ar kārtingu halli, vēl viss kaut kur pastrādāju. Bet tas moments, davai es pats uztaisu kompāniju. Tas bija tikai tāpēc, ka es gribēju taisīt naudu, es gribēju pelnīt vairāk naudu, es gribēju kaut ko savu, I guess. Nu, es tā domāju, man tā liekas, jā. Kaut gan es tagad pazīstu cilvēks, kas algotā darbā tā esi tur, nu, pat vairāk nekā es, tā kā tas okay. Nu, zin, tas tā kā, nu, tāpat nenozīmē, ka tev obligāti tā, vajag. Tas jau ir jau ar Baltika šefs, droši. es nezinu, cik viņš tā aiz, bet tur daudz. Nu jā, un es tā kā vienkārši gribēju kaut ko savu, gribēju vairāk kontroli. Un es jau, kad strādāju algot darbu, es jau nereāli mācījos. Es biju tur bankā pamēģināju, es domāju, moši man patīkst korporatīvies. Svetbankā, ja? Tajā laikā tā bija DNB banka, tagad DNB. Luminors. Nu jā, es pamēģināju, sapratu, ka mans nepatīk. Tad es pamēģināju kaut ko vadīt, man bija iespēja. Es laiku teicu, jā. Man bija arī telesales, es biju LMT menedžers, caur citu pārdošanas komandu, nevis LMT. Nu, es tevi LMT daudzas komandas, kas tur pārdošanu vada un organizē. Un es visam teicu, jā, un tad vienkārši vienu brīdi bija tā ideja, un tas nenozīmē, ka es to darīšu visu mūžu, tā nav, jo es gribu pāriet uz kaut ko, kas ir tāds tā kā programmatūra, ko tu pārdod, kur tev nav tieši saistība ar tavu cilvēku resursu. Nu, restīvi, kad, piemēram, tā kā Canva. Tu gribi tik vaļā no saviem, kā tu viņu sauc par kolēģiem, nevis darbinīgiem? Nē, es negribu tikt vaļā no saviem kolēģiem, bet es gribu, lai mūsu produkts vairāk īpatsvars ir tas pats produkts, nevis pakalpojums, zini? Jo es vienkārši ievēroju, ka nu, tur ir pirmkārtām tādi uzņēmumi ir vērtīgāki, viņus var pārdot dārgāk, un citi cilvēki grib pirkt tādus uzņēmumus, un trešā lieta, viņi var pelnīt naudu, kamēr tu guli, un tu neesi piesaistīts. Tu vēl savu uzņēmumu arī uztur kā startupu? Nē, viņš tu kaut kāds... Es vispār tam startupam liekas, tas tāda muļķība, tā ir, ko cilvēki saka, o, man ir startups, 10 gadus jau, es te ne... Nu, tā kā, kas pas viest? Startups, tas ir pusgads un nu, jā, tieši tā, tu piesaist naudu, tu meklē investīciju, tad tev ir startups. Kā tev ir investīcijas, kā tu taisi naudu, kāds tev startups, nu? Nu, jā, tu teiksim, esi gatavs, kad tev vienā dienā atnāk Džeks un saka, davai, es pērku un... Jā, noteikti. Ja? Jā, noteikti, jā. Pilnīgi uzreiz. Jā, nu, atšķirībā, protams, cik un kā, bet jā. Nu, kad tu paliec kā boss, bet tu jau esi sēdi uz augu, nevis... Ā, nu tā es nezinu, tā es tas magnē. Man vienam draugam tā bija, ka viņam ienāca, vienkārši gribēja nopirkt viņu, jo viņš tā kā pieredzējis, viņš zina to savu lietu, un viena liela kompānija, kas tur apgroza tu pie 500, nu, daudz naudu, un gribēja viņu nopirkt, un vienkārši viņš tikai pateica, es vienkārši pērku tevi, iedošu tev tik daudz algu, bišķi no sākuma pirmā iemaksa lielāk, lai tev tā kā plus, tās... Plus kompānija jau jā. Pārdota. Jā, bet nu viņi nav, nu, ne jau bet oficiāli. Bet uz tādiem nosacījumiem nebūtu gadās? Nē. Uz kādiem, tu būtu gadās tā, es atdodu visi nākšu lietu. Jā, es jau tagad arī pārbūvēju visu savu mājaslapu uz to Shopify, kurš būs pilnīgi cits brandings, tāpēc varu parādīt, īstenībā, pilnīgi cits brandings, cits krāsas, viss cits, un viņš būs tā kā bum, kaut kas jauns. Un tur mēs pārdosim vairāk arī infoprodukts, un es tie informācijas produkts, tā kā kursus tādus, kur uzreiz pēc tikai kurs, līdzīgi kā iPhone fotografijas skola, kas man tagad jau tāds tūs paziņas. Labi, pastāst par to fucking dienu, kurā tu pēkšņi saproti. Veidoju kompāniju, pagaidām tu esi viens, tev nav vēl dumbiedru visdrīzāk. Jā, neviens. Es viens pats izdomāju, davai, blē, kompāniju. Nu, viss sākās Huļi, ne. viss sākās to, ka vajadzēja dabūt kā tikšanos. Man jau bija, ak, Dievs, tas bija tik smieklīgi. Es biju nokrāsojis matus, jo es domāju, davai, es būšu pelēks, un es nokrāsoju matus, man viņi pelēks. Tā kā tev līdzīgā smuki, pirmo dienu, tā kā tev, un pēc tam viņi dzeltaņi, jo es zinu, kā tās tumšās. Tu gribēji vecāks izskatīties? Es gribēju kaut kādu prikolu. Es zinu, es skatījos internetā, vai es atceros, es redzēju kaut kādu džeku, kam bija violeti matus, domāju, būtu reku džeks piesaist uzmanību, jo es viņu tā kā, nu, pamanu internetā, zinu, viņš tā kā violets. Es domāju, dabai nokrāsošu, būs labais. Es nebiju slikt, es viņu krāsoju piemēram 3 reizes, jo čipa nokrāso, nav. Vai vēl vienreiz nokrāso, nav, vēl vienreiz. Un tad trešo reizi bija labi, bet pēc 2 dienām dzeltam palika. Narcistus. Un tas bija interesants tā, es nezinu, neteicu, ka narcists, bet es gribēju kaut ko action. Nu, es nokrāsoju un palaidu reklāmas. Nu, palaidu reklāmas. Līdzīgi, kā es palīdzu klientiem, pats sev laidu reklāmas. Nu, reklāmas, ko tu reklamēji? Es reklamēju. To coachingu? Nē, es teicu tā. Ieplāno bezmaksas stratēģijas sesiju par to, kā iegūt vairāk klientu savam uzņēmumam, kaut ko tādu. Man mājaslapā ir tā. To bija sarnākšanas pastāstīšana, par to man nevajag piķi. Tieši tā. Tā kā. Jo? Nu, tā, ar kastis par altruismu? Nu, tā var dabūt klients īstenībā. Tu vienkārši bezmaksas izstāsti savu stratēģiju, un tad cilvēks... Un pēc tam saka, a, vēl gribi, dāvai piķot, tālāk nākamais solis. Vai jā, arī tā, bet mūsu gadījumā tas ir tipiski, tu viņam parādi, kā tu viņam palīdzēt, un to viņš vienkārši parasti saka, nu jā, es gribu to, cits maksā. Nu, tā tas vairāk strādā. Jā, nu es vot laižu reklāmas,
36 tikšanās man bija, joprojām atceros. Un tad viens džeks nopirka. Viņš man samaksāja 330 eiro. Viņam piedara karatē klubs, vēl joprojām uz baznīcas ielas. Un es biju iztērējis 600 eiro. Viņš man samaksāja 330, bet tas bija man vislabākā diena dzīvē. Bet kas tev bija jāizdara? Es viņam divas reizes konsultācijas vadīju, kuras viņam palīdzēja uzstādīt kampaņas. Dabūt klients. Viņš to dabūja klients. Viņš dabūja atnāca uz karatē cilvēki. Jā, uz karatē. Pēkšņi no tā brīža, no kad es pieslēdzīju. Jā, un tad viņš uzfilmēja, un ir video atsauksme, kas bija smieklīgi, ja viņš man tajā atsauksmē nosauc par Nilu, bet tas nekas. Bet atsauksme vēl aprāvēja publiski mājas lapā. Nils Ušakos arī normāls džeks. Nu jā, nu tas bija tāds, tas bija pirmais tāds, pirmais storijas, kā dabūt klientu. Bija nu, vajadzīgs 30. Labi, bet tad tas ir tas brīdis, kad tu jau tagad jau man ir kompānija. Es dabūju pirmo naudu. Es esmu iereģistrējis kompāniju. Nē, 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 man liekas, pat nebija tad. Man tas ir tīri kā freelancers tu vēl. Man liekas, viņš man samaksāja Niks Jansons, vai kaut kāda, man varbūt bija kaut kāds mikros jau uztaisīts. Tāpēc tu vēl neizdomāji to kompāniju? Nē, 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 vienkārši bija kaut ko laidis, man bija Facebook lapa Niks Jansons, es dabūju pirmo klientu, es atceros, ja es strādāju Mailigan ofisā, vienā kompānijā, kas e-pastu sūtīja. Es tur strādāju sestdienās, svētdienās vai arī darba dienu beigās. Nu, jo man tas Jānis Roze, viņš bija īpašnieks tajā laikā, viņš man ļāva to darīt. Nu, uzakā, es biju nereāli pateicīgs viņam par to. Nu, es tur strādāju, dabūju jā, pirmo... Jānis Roze, tas jau saistās ar grāmatu. Ne, bet es cits, Rozenblats. Jā, ah, okay. Es cits, jā. Viņam bija, viņš pārdeva Pipedrive'am to kompāniju. Nu, vot, es pie viņa tagad darīju to, dabūju to pirmo klientu, man bija tāds wow. Un tad man bija, tas bija smieklīgi, es tāds, man vajag kompāniju, tagad tu saki, man vajag kompāniju. Es tāds braucu pa ielu, es redzu NRA. Zini to? NRA. Ir tāds NRLV. NRA? NRLV. Nu, neatkarīga arī tā vīzi. Vot, jā. Jā. Viņiem logo ir tāds pats kā mans logo. Nu, sākotnējais. Viņiem ir tās sarkanais. Tu saprati, ka tev vajag tā kā viņi? Ja, es braucu, un man būs ar tāds NRA. Un čipa tas N... Uzsēdīšos uz astis tagad? Nē, nu, nē. Zināmam brendam? Nē, tā nebija tā domas, jo es to, nu, kāds viņš iztīsies. Jo es, viņu, es to logo pats taisīju Canva, man liekas pats. Es pats, ko saliku, izdomāju. Ai, būs NJ, čipa Niks Jansons mēdija, viss kārtībā. Mēs runājam par to laiku, kad tev ir kaut kā 23, 24? Jā, 24, jā, tajā laikā. Jā, tad tā arī tas logo, nu, un tad jau klients... Pats pēc... sēdēji uztaisīja logo? Jā, jā, visu pats. Pats gāji pa kantoriem, ne, reģistrēji kompāņu? Nē, tur es samaksāju vienam džekam, kas man pa 200 eiro reģistrēja. Jo es vēl projām no to... Tā, visu to sataisi. Jā, es vēl projām no grāmatības baigi neko nesaprotu. Nē, es tā, nu tā, diezgan saprotu, bet nu, sēdēju, kas tur baigi. Bet te brīdī man ir kompānija, bet man arī vajag grāmatu. Jā, visi ārpakalpojumā pat tur. Un liekas, tā ir laikā 50 eiro mēnesi, tad tur maksā. Ok, nu labi, nu tagad es noreģistrēju mani kompāniju, nu, ko dar? Nu tad turpin, tad bija tas pats, tu turpin laist reklāmas, tu turpin tikties, tu turpin izteikt piedāvājums. Laist reklāmas, tas nozīmē, tu ieguldīt piķi. Es sevi reklamēju, jā, es sevi reklamēju. Jā, bet tu ieguldi piķi tajā. Jā, es ieguldu naudu. A, ko, no kurienes savu naudu? No darbu, no algotā darba. Jā, es strādāju. Jā, es strādāju algu darbu, dabūju naudu, un tad es to naudu. A ko tev tie cilvēki, pie kuriem tev strādā, saka, come on, tu... Nē, viņi jau zināja. Piemēram, Jānis konkrēti jau zināja. Jā, jā, viņš jau zināja, es viņam saku, es gribu savu lietu, viņš man atbalstīja, viņš man tur saka, vecīt, viss kārtībā, močī, dāri. Un tā brīdī tev arī nav nevienu darbinieku, ja? Nē, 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 neviens. Viens pats. Viens pats, protams. Piedāvāji ko? Es piedāvāju palīdzēt iegūt klientus ar digitālu mārketingu. Kad es tavā vietā tur uzsādīšu kampaņas, tur vizuāļus, tekstus, reklāmas, tur varbūt pārdošanas labi, nu visu, tā kā, nu. Bet tu arī jūties to brīdi, grāmatiņas salasījies, YouTube saskatījies, kursus nopircis, bija lietas kursā, nu plus mīnus. Jā. Ne tik cik tagad, bet jā, jā. Nu tā sākuma starta. Jā, tā, tas, ir, tas ir tā arī, kur tu to iemācīsies. Un pirmais, kurš pieteicās? Es saku, tas, tas karatē. Jā, kara, Renārs, viņa vārds ir Renārs, viņam ir Renārs. Viņš tev tā kā pirmā sieviete. Mēram, es viņu nesen satiku, mēs tur satikāmies Espā, es eju uz Espu trenēties un uz to saunu. Es viņu satiku visu foršu, jā, viņa tur labi iet, viņš tur ir tik priecīgs. Tev tagad vajag viņu kā goda klientu, nu, tā kā uzlikam. For free. Jā, jā, nu varbūt, jā, jā, nav slikti te, nav slikti te. Skaidr, nu, tas ir, nu, tas ir tavs zvaigs. Jā, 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 ne, bet var, nu tiešām, viņš ir pirmais, kas uzticējās. Bet, lai cilvēki saprot, vienmēr 36 tikšanās. Tas nav, tas nav zvans, tas ir tikšanās. Tu tiecies, tu stāsti, visiem vien to pašu principā. Nu, pagaid, 36 reizes ar to karatēģi. Nē, ar visiem citiem. Man bija pietiekušies cilvēki, man bija 30, nu, viņš bija 36, kurš nopirka. Jā. Tu domājies? Ā, tu viņš te pirmie 35 parunāja tevi un teica. Nē, nē, jā, tiešām. Šitam džekam neteica, viņš šitā. Kaut kāds jauns zaļš. Ja es nemācēju komunicēt, es tur ļoti slikti, man liekas, runāju, tur tā, nu, bija mērķis.
Es tādā paklausos, nu mans arī liekas vēl sūdīgi. Nē, bet... tagad tu esi iemācījies. Jā, bet nu, tur bija daudz sliktāk. Jā. Tik skatoties tavus podcastus, es redzu, ka tu esi iemācījies. Bet es baigi domāju par to, jo es arī skatos savus podcastus, es izdaru viņu, un tad es klausos. Un tad es tāds, ak, Dievs, šito nevajadzēja teikt, šito nevajadzēja teikt. Atšķirībā no manis, kurš nav redzējis nevienu no saviem ierakstiem. Zin kā ir, piemēram, arī aktieriem. Es viņam nekad nerādu kaut kādu video ierakstu. Nu, tāpēc, ka tad viņi sāk sevi kontrolēt, un viņi sasaistās, un viņi vairs nav tik brīvi. It kā tu uz tās bāzes redzi, te kļūda. It kā šķiet, ka tu vari uzlabot kaut kādu variantu, bet ir tādā podcastā, tu sāc sevi kontrolēt, es to varētu tā. Un tu beigās sapis sev smadzenes un pazaudēt to iekšējo brīvību. Es esmu tāds, kā tas esmu. Mm. Un pašļi nafigi, ja kādam nepatīk. Nu jā. A tu sāc sevi kontrolēt, mēģināt uzlabot, un tu sāc sevi stīvināt, no malas skatīties. Tad tu jau pazaudēji to cilvēku, ar ko tu runā, jo tu sāc domāt, kā man to izdarīt pareizi, un tu principā sapis darbiņu. Bet manā skatījumā. Bet tu neskaties komentārus? Nē. Tavē, nē? Komentārus visus. Bet tu, piemēram, ja tev teiktu 5 cilvēki pēc kādas vienu lietu ņemt vara? Nē. Bet ja... es esmu divreiz vecāks par tevi. Es jau sen esmu sapratis, ka dzīvē tu vari vadīties tikai no sevis, tu vari visu dzirdēt, jā, kaut ko aizlikt aiz auzes, bet tas nenozīmē, ka tev ir jāmainās tāpēc, ka kādam liekas, ka tas nav tā kā vajag. Idošu tev piemēru, ko es pamainīju. Interesants pēdējā. Es skatījos komentārus. Un tur bija komentāri, kuriem es uztvēru ļoti personīgi, kur teica, Nik, tu esi tur stulps. Tur šitā te, jo es pēc tam skatījos to... Tu arī šādus uztveri? Nē, es skatījos to podcastu, un tā arī ir, es tur tagad tāds zaķītis laika. Nu, zikā, bet es tā reaģēju, tāds, ka man interesanti, zikā, man tur ļoti labi. Nu, tāds, tā kā. Nu, tas tavs stils, ko tu... Nu, jā, bet es piegriezu, un tā ir daudz labāk, man liekas, ir pēdējie. Jā, varbūt, kad zaķītis bija labāk. Es pašām labāk. Tu nezinu, tu nevar paļauties to, ka kaut kāds loks kaut ko tev pasaka. Varbūt kaut kādiem 50 cilvēkiem tas patīk, un viņi neko nepasaka. Un jā, tas viens, divi pasaka, tu izmaini, un pēc tam tu papisi tos pieejas. Nu, iespējams. Toties tie divi ir tā kā, o, Džeki, dzirdēji mani, ja? Jā, jo man bija tā, ka es redzēju tos komentārus, un tad es skatījos to podcastu, un tad es skatījos no malas, kā, nu, bez emocijām, un es, jā, tā kā pamainīšu šito, vai es nedarīšu to tā kā haipu tādu nereālo, ka, un tu zini. Man arī besī skatīties uz sevi. Jā. Nu, skaidrs. Nē, es klausos, zini, kā tu brauc mašīnā, uzliec viņam šo dzirdi. Jo galvenais jau, ka dzirdi. Tur izskats tas varbūt tā, bet kā tu, kā skaņa. Otrādāk, ja es pat kaut ko paskatos, tad bez skaņas. Ā, jā, tieši otrādāk. Paskatos ar saviem žestiem. Ā, interesanti. Es tieši uz to, ko tu pasaki. Nē, kā, un kā? Man besīja savu balsu un višķi. Ā, jā, ok, interesanti. Labi, ok. Bet, ko es gribēju par to biznesu, nu labi, un pirmo darbinieku kādu paņēmi. Pirmais darbinieks bija ļoti interesanti. Tavēr čoms tev jau pazīstam. Jā, mūsu kompānijā tāds vārds darbinieks neeksistē. Mums kolēģis, ir kolēģis, jā, komandas biedrs. Nē, kas viss forši. Bet tas notika tā, ka es aizbraucu uz Saldu. Bija konference, kur man uzaicināja, tas bija Saldus, kaut kāds tur biznesa inkubators, kaut kas, es tā godīgi neesmu. Tev ir 23 gadi. Jā, man ir 23 vai 24 gadi, un tur vienkārši es nostāstu prezentāciju, un viens Džeks pienāk, viņam arī 18 vai 17 gadi, viņam vārds bija Artūrs, viņš tāds, es gribu pie tev strādāt, es tāds, es nezinu, ko tu darīsi, kā es nav nejausmas, zinājies, ko tu vārds. Bet ņemu. Bet es tev, jā, davai sākam. Nu jā, es izdomāju, ko viņš varētu darīt, es izdomāju, viņš ar tiem klientiem strādās. Bet par algu jūs arī vienojaties? Nē, vispār, viņš no sākuma sāka pavēlēt, man liekas, pirmo pusmēnesi, to varētu būt, es pat godu vārts nāc. Tu viņam saki, mums piķa nav, bet... Kaut ko darīsim. Jā, viņam ļoti patika, viņš tā kā tur iegu pieredzi, pēc tam arī viņš nostrādāja ar mani, man liekas, kaut 2,5 gadus, ja es nemaldos, jā, 2 vai 2,5 gadus, un tad jā, bet tā tas bija pirmais, un pēc tam vēl, un vēl, un tu kaut kā dabiski esi veidojies tā. Mums arī daudz kolēģi ir tieksība, mums pirkuši. Viņi nopērk mūsu produktu un pēc tam... Jā, un pēc tam viņi kaut kā aizdevējas... Nu jā, vienkārši saprot, ka varbūt tā viņa lieta varbūt tur neaiziet nereāli. Viņa tā devējas arī būt pārdevējs, piemēram, ļoti labs un spējīgs un komunicēt veiksmīgi. Un tā nāk, jā, pievienojas ar tā enerģija. Es dzirdēju, ka tur, kolēģi. Nu, tādā atlasē cilvēku pastrādāt, tu met nafigu ātri dienu. Tagad mēs tā darām, kādreiz tā nebija. Kādreiz mēs, principā, tu esi tā kā, tu elpo, tu izties normāli, tu tā kā nāc iekšā. Jo, nu,
Mums tā nebija tāda kādreiz, tāda, es pat nedomāju. Tagad neviens var būt droši pie tevis aizvilt. Nē, tā es neteiktu. Bet, kā es dzirdēju, nu. Jā, tā noteikti no tā semināra, varbūt tev Ēriks tā stāstīja. No tā, ka, nu, tie, kas ir pastāvīgi, tie ir normāli pietāni. Jā. Bet tā caurlaidība ir nenormāli liela, nu, kuri tiek atmesti un kuris pārbaudīti. Redzi, mums ir divas lietas. Mums ir tā kā viens tāds tā kā zvanu centrs, kurš zvan runā tikšanās, un tad mums ir tā kā darbs ar klientiem. Šeit ļoti reti, ka mainās kolēģi, bet šeit, kurš zvana, nu, tur mainās. Tāpēc, kad nu, tu ienāc, un tev vienkārši saka, davai 100 zvanu dienā, un davai. Nu, tur vienkārši cilvēkam nepatīk tas. Grūts tas darbs. Grūts psiholoģiski, ļoti grūts. Jo tev vienkārši sūta dirst. Jā, daudz. Ne visi, bet daudz. Bet vēl interesants fakts, es pats ar to daru, lai parādītu. Es to reizi mēnesī pats dienu daru. Pats sēdi pie... Jā, pats sēžu, zvanu un parādu. Un man viens nesūt dirst, kāpēc, kā tu runā. Es to tā sapratu, tas ir kā tu runā. Kā tu... Nē, tas ir skaidrs, kā tu nu, kādu uzticību. Jā, kā tu saki. Kā tu, un es, kad to daru savu kolēģi priekšā, es nesaku savu vārdu, lai nezinu, ka tīpā es zvanu. Varbūt viņus jau pazīst. Jo mēs zvanām parasti mūsu datubāzē, kur kaut kādīja 40-50 tūkstoši cilvēki, kas ir vēsturiski pieteikušies. Jo es laižu reklāmas metā jau no 2019. Gada, gan kādu dienu. Vienīgā reize, kas izslēdz, bija tā, ka man nobanoja Facebookā. Vienīgā reize. Es laižu gan kādu dienu. Man bija kaut kāds gadījums, kaut kāda beba krievena piezvana par kaut kādām investīcijām, bet viņai bija tik seksīga balss. Beigās mēs kaut kādu stundu norunājam, bet par dzīvi, par attiecībām. Tu skaidrs, ka es tur neko neinvestēšu, bet viņa pavilkās, es pavilkos. Mēs kaut kādu stundu par dzīvi, nu, tik normāli kruta saruna. Nu, ja man būtu kaut kāda interese par investīcijām, es droši vien būtu investējis. Jā, bet nu, kaut kāds tāds mēģiks tajā visā, nu, ka tu cilvēku, jo pēc balss, nu, pēc grūti uzēdot. Un jūt, ja tu esi tāds, nu čau, kā jums sokās šodien? Vēl izteikt lietu, kad tu šitā runā. Vai tu jums interesētu tas? Vai, kā lūdzu šitā te, ka tu beidz ar augšu, zini, ka tu beidz ar tonalitātes augšu, tas ir vissliktākā lieta, ko tu var darīt. Tas arī bija kaut kas tāds, kā es mēģināju meitenes piesaistīt, jo man bija problēma meitenes dabūt. Un tad es pirku kursus kā nu, day game, pick up girls, nu, šitas te, kā meitenes koļīt. Nu, bāc, tas ir smieklīgi, Niks. Jā. Tas ir smieklīgi. Jā, nu tā bija. Bet es kaut kādreiz dzirdēju, kur tu par to stāsti, un tas, ko tā galvenā fīča, ko tu no tā visa dabūji, bija tā, ka jāsāk ar kaut kādu uzbraucienu. Ķipa ne tāda kleita, bablā. Tas bija viens no tagadiem lietām. Bet tas sakrīgām sievietēm tas reāli nedarbojas. Bet tā kā, tas bija, kad man bija 20 līdz 23, man tas interesēja, man bija tur, nezinu, negāja viegli meitene, no tā. A, kāpēc negāja viegli? Es ļoti sev mainījis. Es esmu mainījis, kā es izturos, es esmu mainījis, kā es runāju, es esmu mainījis, ko es daru. Nu, es biju tāds tievs tāds, zin kā, es nezinu, visādas tādas... Tievs, es arī, man liekas, diezgan tā. Nu, labi, nu, bet tu esi apmierināts ar to rezultātu, kā tu šobrīd esi. Nē, es laiku gribu labāk. Vēl labāk? Protams, es laiku. Tu esi tāds uzskačāts muskuļi. Nē, es tu... laiku gribu. Es teiktu, gribu dabūt savu tauku procentu zem 10. Tad man tā ir tāds mērķis. Tad cenšos ēst mazāk. Lēd, kas jānotiek ar Džeku, lai viņš skaitītu, kāds viņam ir tauku procents? Tas ir, bļaid, sapis smadzenes manā onkuļa gadījumā. Jā. Nu, man tā liekas, nekad mūžā neiedomātos tādai herņai tērēt laikā noskaidrot, kāds man ir tauku procents. Tas ir tikai... Kā to vispār noskaidro? Ir kaut kādi testi, bet es tikai vienkārši mēram zinu. Es tur pastos internetā foto, tipa, tā, tik procenti tāds, un es tāds, okay, es esmu tur visticamāk 18-20 tagad, un tad es tāds, okay, man liek mazāk. Bet tā ir, es tieši tam sakoju. Tas man tā ir tāds mērķis. Man arī mērķis ir Ironman noskriet. Es nesen pabeidz... Ko noskriet? Nu, Ironman. Nu, maratons to esi skrēji. Jā, es noskriet arī 107 km, bet es gribu noskriet Ironman. Ko ir tas nozīmē? Skriet, peldēt ričuks. Tā kā 160 riteni, peldēt, man liekas, 5 vai 10 un maratons. Jā. Jo? Tu gribi ko pierādīt? Nē, neko. Ka es to varu? Jā. Tas ir interesanti. Es nezinu, kā tev pateikt. Es noskriet maratonu. Jocīgs kilometru noskrāt. Tas ir tāds, tāds izaicinājums. Ir tāds izaicinājums, tas tu gatavojies tam, tu trenējies to, un tu izdari, un tad tāds gandarījums sajūt. Tas man tāds
Nu, baigi izaicinājums. Nu, uzkāpšos tajā kalnā, nu jo. Nu, tas ir tas līdzīgi kaut kas. Es gribētu ar Everestu uzkāpt. Jautājums par to, ka, nu, kur interesanti. Mana dzīve ir, teiksim, tādā kontekstā, es daru to, kas man ir interesanti. Nu, pierādīt to, ka es varu uzkāpt tajā kalnā, jo. Bet tas varbūt interesanti ir. Kādam tas ir interesanti? Interesanti, vai es varu uzkāpt? Nu, bet kādam varbūt interesē tas process, kā tas ir, zini? Es domāju, Everestā kāpt ir diezgan sarežģīti. Bet tu mēģināji? Es neesmu vēl, bet es gribētu. Es noteikti. Es gribu. Tas tev ir plānā. Es gribu. Man ir visā. Man tur saraksts pilnīgs ir telefonā, nu tur datorā. Telefonā, datorā, kur tu teiki, ko es gribu izdarīt. Es arī gribu visādas tur crazy lietas. Gribu, lai man ledushala piedara arī. To es arī gribu. Un plānā. Jā, un tad jaunais enduro. Apa sports mēs runājam par to skriešanu. Tev nepatīk. Jā. Es vienkārši nu paskriet, tas taču pīpē daudz. Nu, sāk pīpē. Nē, es daudz nepīpē. Es pīpēju no, divas cigāras mēnesī. Cigāri, tas ir citādāks. Pīpē divas pačkas dienā. Uz mīnus, jā. Jā, tas ļoti daudz. Un manā vecumā arī nafiks skriet. Tas man nā skatījumā ir palicis no tiem halu cilvēku laikiem, kad bija jāskiem pakaļ tiem mamutiem, lai jums iedzītu bedrē. Nafiki tagad skriet, nu maybe uz tramvaju. Nu tas ir tāds sevis izaicinājums noteikti, kur, jā, es varu noskriet tik un tik. Bet prieš kam skriet, es man tīri... Nē, es tev piekrītu, man pēc tās 107, es pabeidu, es tāds visas neskriešu. Es neskriešu kaut mēnešu, divas vispār. Bet tu tiešām 107 kilometrus neapstājies ne brīdī, ne, gaitā nepārgāji. Pārgāju. Es pabeidzu 15 stundās un 30 minūtēs, un man izglāba Dainis, mans, nezinu, viņam 60 gadi, viņš tur ritīgi skrien, viņš man izglāba. Jo viņš pie 55 kilometrus tur sēž uz tā kā uz benti. Un tu pat apsēdies? Nu, man tur es pat bimbā līdzēju sāk. Es domāju, jau stājos ārā? Nu, jā, es domāju, es esmu man draugam brauc, man pakaļ viņš teica, Nika, ej dirst, tas dvēj skrien. Es esmu, nu labi. Un tad tas Dainis skrien, viņš tās, Niku, čau, davai, skrienam. Mēs tad sāk ar viņu, mēs paskrienam pājām, jo Dainis laika vienkārši, viņš tāds, galvenais kusties, galvenais kusties, galvenais kusties, galvenais uz priekšu. Viens solīt uz priekšu. Kam jānodeik smadzenēs, lai es skrietu 107 km? Es gribēju sev to pierādīt, ka es to varu izdarīt. Tas ir tikai tāpēc. Nu labi, tu vari sev pierādīt, ka tu vari sūdu sēst. Nu, tu ēdīji sūdu. Tas liekas piemērs. Nē, nu principā, nu vari visu kaut ko izdomāt. Nu, tas to ir tāds, pierādīt. Nu, es nezinu, tas tāds fizisks, fizisks un mentāls, tas vairāk ir mentāli, jo pēc 45. man likās, vairs nevaru. Nu, tas tā kā es nezinu. Un pēc tam izrādās, es no 100 līdz 107 noskrēju visātrāk. Tas visārākajā tempā. Nu. Bet kas tev ir smadzenais tajā brīdī? Nu, davai, okay. Man tagad jānoskrien 107 km. Tu savu saki, es varu, es visu laiku skriešu, noskriešu. Es teicu, lai sev domāju, no, es teicu, tajā brīdī es laiku teicu, man viss sāp, man viss nepatīk, es negribu to darīt, bet davai vēl 5, davai vēl 5. Tas bija tas, kas man galvā gāja visu laiku. Davai vēl 5, davai vēl bišķiņ. Bet tu biji maratons skrējis. Jā, es biju maratons daudz skrējis, bet maratons vispār nevar salīdzināt. Maratonu var noskrēt. Tas ir rīzī, ja? Tas ir tā kā, to var noskrēt negatavojoties, būs grūti, bet vari. Nu, tā vismaz man liekas. Kilometru noskrēt, tu man saki, maratonu noskrēt. Nu, jā, bet nu, būs grūti, bet tas, kad ir tas pēc 50, tur tāds kaut kāds bloks, es nekā pastāstīt, jo es tur tā gatavos, man bija visādi želi, man bija tur sāls tablets, man tur viss bija, bet tāpat bija viss slikti. Bet nenormāli daudz laika vēl tu, es varu teikt, kačāties, tu jā. Gāji uz to UFC vai kā viņus tur savu MMA. MMC, jā, MMA. Jā. Skrien šitos tēbi, brauc ar močiem. Jā, močiem tad labs, tas labi. Nu, tev ir tāds, kā, nu, fizikais kults. Nu, jā, sporta man patīk. Un vēl bērns tad ir un sieva. Jā. Kur arī prasa laiku. Meita Džemma un sieva Gita. Džemma, jā. Džemma, labs vārds. Patīk vārds? Man ļoti patīk vārds. Džemma Skulme, jā. Jā. Kāds ir? Džemma Skulme, latviešu gleznotāji. Ā, jā, es nezinu. Jā, okay. Tu nezini Džemma Skulme. Es vispār tur mākslu, mūziku nesaprotu. Man tur latviešu, tu man sāks teikt, latviešu dziedātājs man būs tāds, es neko nezinu. Nē, bet tas, ko es tagad pēdējās dienas tevi klausoties, lai pēdējās divas dienas nē, es spēlēju šaku pēdējās divas dienas nevis skrienu. Nu, pēc ilgiem laikiem tādā vienā čempionātā ar profesionāļiem lielmeistariem, meistariem es spēlēju. Okay. Normāli, 5 punktus no 12 dabūju. Bet
Man tā bija jauna, tāda interesanta pieredze, ja es tur pat ir kaut kādu meistaru nešķirtu uztaisīju, bet pēdējā kartā man bija Latvijas lielmeistara sievietes, Latvijas čempione. Un es ieraugu tajā sarakstā, izlozēju, ka man tagad ar viņu jāspēlē. Un es jau galvā zaudēju. Es jau apsēdos, es jau sevi norakstīju. Kaut gan reāli, nu, tas, ko saka, ģērbtuvēs padirs jau. Ja? Jā. Tāpēc tev saka, pirms tā skrējiena arī droši vien tu galvā nevar teikt, nu, nedrīkst šaubīties, ka nenoskries. Jā, protams. Es tur biju, zinu, es biju šajā reizē vairāk gatavojis, jo es biju mēģinājis skriet Rīgu Valmieru 2021. Gadā un es izstājos. Un tāpēc, ka es nevarēju paskriet. Vai maratonājis? Nē, es biju piedalījies. Arī Valmieru, tas soprats? 107, tas ir tas, ko es noskrēju pagājušajā gadā. Es jau biju vienreiz piedalījies un izstājies. Kurā vietā? Tieši tur, kad, pat, ko es sēdēju, kur man tas Dainis paskrēja garām, kur es sēdēju. Tā ir tā gricikā vieta? Cik 5, tas ir? 55 km. 55? Jā, 55. Man bija tas tāds baigi, tāds, es nezinu, tas tāds bloks bija. Bet tagad es biju pie 7, es domāju, pa kā es tos 25, un tad tu vēl, un tāds, okay, ir. Un es atceros, cik laimīgs es biju. Man vēl tā bilde, ko es tur bimbādams, tur, nu, es nezinu, bet man bija tāds emocionāli, jo es to 4 gadus biju darījis 8 reizes mēģinājis. 8 vai 7 reizes mēģinājis to izdarīt. Un man nebija izdarījis, un tad es izdarīju. Man bija tāds baigais gandrījums. Ok. Tāpēc un kačāšanās uz zāli tu gandrīz katru dienu? Man bija īstenībā ļoti smieklīgi. Es biju Amerikā, es biju braukt uz vienotvēm mastermindiem, kur es atkal pievienojos. Tie ir tādi dārgi produkti, kur tu nopērc, un tu istabā ar tur cilvēkiem līdzīgi tev, kas tur kaut ko citu dara. Un tur es biju nopircis no tāda džeka vārdā Andy Elliot. tas vispār smieklīgi. Mēs nopirkām biļeti pa 1000, tu aizbrauc uz semināru, tu klausies viņu vienu dienu, un tad viņš to pārdod vēl vienreiz pa 1000, un tu nopērc 100 dienu izaicinājumu ticēt sev, principā. Un tu nopērci 4 Zoom zvanus ar viņu. Uz kuriem es vienu biju, uz vienu ieradus. Viņi visi notiek naktī. Par štuku 4 zvanu. Jā, par štuku 4 zvanu, un tu nopērci investīcijas sevī. Jo es nopirku izaicinājumu 100 dienu. Nu, tas ir, nu, tā jā, tur iedod plakāti, iedod tādu ķēdīti, un tad 100 dienas tev ir jāsporto no vietas. Izaicinājums tāds. Un to es arī izdarīju. Tad es 100 dienas no vietas visu laiku sportoju. Bet man bija baigi sarežģīti, jo man tur sieva tā apvainojās dažreiz, ja es tur pa nakti nāk mājās, bet tad viņi man saka, Niku, ne, tu vainās mājām, mums bērns raud. Tad es eju mājās, es džēmu patusēju, ar bērnu patusēju, tad 11. Tā es pušaps dzīvoklī, jo es negāju uz džimu, jo džims ir aizslēgts. Nu, tur, kur man. Mums jau ir arī tāda džima, kas dienas. Nu, ir, bet es sēju to vienu. Tā kā Maskavā bija kādreiz, es atceros, tur toši. Bet te nav centrā īsti, vienīgais ir Origo, man liekas. Dienaknieks. Jā, man liekas, man tuvāk nav neviens. Es dzīvoju pat centrā. Cik džemai gadiņu? 5 mēnešu. 5 mēnešu. Jā. Vēl tu nevari savu kaut kādu. Viņi drīz sēdēs. Drīz sēdēs. Loģika, bet ļoti labi veļās. Ielikt nekādu. Jā, bet ļoti labi veļās. Ļoti labi. Man tā patīk, okay. Es te nereāli. Es tur lielākais fans esmu džemai. Tu pats ieminējies, ka tev bija jālas kaut kādas grāmatiņas par kursiem kaut kādiem kā beibes koļīti. Jā, es mācījos par to. Tu biji Vācijā tajā laikā. Jā. Kaut kādā. Jā, es biju Brēmenē apmaiņas studijās Erasmusā. Aha. Jā. Lai, bet, nu, tu nevarēji tāpat bēbis? Nē. Bet man ļoti aizdomīgi likās teicu par to, brēģi, nu, ka kaut ko negatīvu, nu, tomēr sakarīgas bēbis, kaut kādas. Nē, skaties, tas ir, tu nepārproti to ideju. Tā visa filozofija par šo te pick-upu, vai kā, nu, angliski tā to saka. Okay. Jā, angliski. Tā visa filozofija ir vienkārši būt pārliecinātākam, būt spējīgākam, bet vienkārši, ko viņi māca iesācējiem, kas neko nesaprot un neko nevar, viņi vienkārši iemāca kaut kādas taktikas, kas vienkārši strādā. Kas tiem... ir tas, kas tev nepatīk, ko tu teici, kas ir tāds uzdirsiens. Bet, nu, labi, tu pie bebe kaut ko pasaki, viņi saka, nav interesanti visu uzredzēšanos. Nu, ko tev tehnikas saka tālāk? Nu, es tā neatceru, es nezinu, es tā pateiktu. Es tev gan pasāstīju kaut ko interesantu. Nu, labi, tas arī interesanti, tur es nekad neesmu teicis to. Bet man ir bijis, ka es atbraucu uz Latviju, uz spiritus coach, kas man austiņā. Tā, ka tu ej uz randiņu, nu nē. Nē, uz randiņu, bet uz ielu, ka tu uzsāci sarunu ar meiteni uz ielas. Un tev koučels? Jā. Es esmu tādā, labi, es esmu mēģinājis tā. Kā notiek dzīvē? Nu, interesanti, es nezinu. Tā kā, nu... A kā viņš redz, kas viņš notiek? Viņš stāv tur tā. Tas Rīgā, izmēr, populāra lieta. Tu pieeji uz ielas klāt meitenē? Jā, viņš redz tevi. Viņš tur ir kaut ko. Tu uzsāc sarunu, un ja tu nezini, ko teikt, viņš to saka, ko teikt. Un viņš zir, ko viņa saka. Jā. Un kā darbojās? Es tur tā neatceru, bet atceros, bija interesanti. Nu, bija ar sievietes, kuras ir precētas, tur tā diezgan laba atbilde, ka viņām tur interesēta kaut kas. Nu, es nezinu, es tiešām neatceru, tas bija sen. Bet tas, ko viņš tev saka priekšā, tas reāli strādāja? Nu, akal, ir,
es tā godi nevaru tā pateikt, jo es tiešām neatceros, bet jo man tā atmiņa nav tik laba uz pagātni. Bet no 10 metriem pieeja, trijām tu forši parunā, septiņas tev visticamāk tur iet prom, un tad varbūt vienu tu var sarunāt kaut kādu raniņu, numuru dabūt vai kaut tādu. Nu. Un cik no viņām tu pārguli? Ne, es tev nevaru tā atbildēt. OK. Bet tā ir reāla lieta Rīgā. Nu, tā kā reāla lieta. Nu, kā, kāpēc to zinu? Jo tajā laikā, kad man tas bija aktuāli. Spētīju, meklēju, skatījos. Nu, varbūt citiem liekas, kur. Tam liekas, tāpat var normāli pieiet klāt bebēju un parunāt ar viņu. Nē, es biju ļoti kautrīgs. Tā vajadzēja uzreiz kaut kādas grāmatas. Jā. Kaut kādas grāmatas patiesības. Tāpat arī biznesā. Cik es klausies tavas intervijas, tu visu laiku citēji kaut kādus tos... Daudz mācīties. Kas tev ir palicis, tu no tā esi savācis kaut kādu kopumu, lietas, kas strādā, jā, idejas. Jā, es vēl projām mācos, es laiku maksāju kursu spērku. Lietas, kas tevi disciplinē, kas tevi it kā pašatīsta. Jā. Bet tas viss ir kaut kādas savāktas idejas. Jā, bet tad veidojas arī savas. Tā kā man arī bija nesen prezentācija tajā spēka konferencē, bet arī veidojas savas. Bet nu, es esmu, jā, es tur vispār nav šaubas, esmu izlasījis vairāk nekā 400 grāmatas par uzņēmējdarbību. Es mācos, es meklēju, es tā pērku kursus, pērku mentors, es pērku, nu, lai cilvēks saprot. Es pērku produktus, maksā 40 tūkstoši, un es varu parādīt reāli screenshots, kurš samaksājas tādu naudu. Nu, lai vienkārši mācītos no tiem cilvēkiem. Manuprāt, tas ir tas, kas man ir palīdzējis. Nu, citiem varbūt tas ir vienkārši, es tur baigais ģēnijs esmu, man tur biznesa ideja, es tā esmu miljons. Nu, man tā nav vēsturiski gājis. Nu, kā es to sāku darīt, es sāku arī pats savus ienākumus palielināt. Nu jā, tas ir vismaz mans stāsts. Citiem varbūt ir labāk. Bet tavs stāsts ir arī tas, ka tu atšķirībā no citiem it kā diezgan publicē savus ienākumus, stāsti par tiem, stāsti, kā, cik tu gribi sasniegt un cik ir reāli un šobrīd. Ir iemesls, kāpēc to daru. Nu. Tāpēc, ka tad, kad es to sāku uzņēmējdarbību interesēties, bija tādi guru tur internetā, kas kaut ko runā, bet neviens nekad nevarēja neapšaubām pierādīt to, ko viņš saka. Pie tevis arī tas OnlyFans Džeks kaut kāds haslērs vai kā viņš tur... Tas arī piemērs, kurš slikts, ka nevar pierādīt. Jā, ja pēc tam viņš kompon... stāsta tur nenormālos ciparus. Jā, viņš nevar pierādīt to. Es viņam bija pēc tam sportzālē, es viņam prasīju, viņš tur tā izvairās, tieši neatbildz, un tad uzreiz tur bišķi jūt. Es nesaku, ka nav taisnīviem cipariem, bet ir liela iespējamība, ka viņi nedaudz nepaties ir. Bet tas ir tos pieejams diezgan inovatīvs, jebkurš nu, biznesa tā kā, nu, principā slēp skaidrs. Jā, bet es ticu caurspīdīgumā. Un ir daudz kompānijas Amerikā, kuras, piemēram, visus savus ciparus parāda visiem saviem uzņēmējiem, nu, darbiniekiem, saviem kolēģiem, un viņi rāda to visu caurspīdīgi. Piemēram, arī man nav vispār nekāda problēma, ka kāds man mēģina kopēt. Lai kopē, lai viss kārtībā. Bet tu arī, tā kā, joprojām es pārliecināšu par to, ka tu rādīsi savus ciparus arī turmāk. Ja man būs miljonas mēnesis, es ar to parādīšu. Cik tā tagad ir mēnesī? Tagad? No 100 līdz 120. Un cik aiziet algās kolēģiem un biroja uzturēšanai? Kā, kur mēs, mums brutā peļņa no 20% līdz tur bija rekords. Rekords bija kaut 55%. A cik tā pašam paliek? Redz, tā grūti pateikt. Nē, interesi, nu vidē, mēnesī, cik tu, tā kā... Labākajā cik mēnesī? Cik ar tavas ieva var reiķināties to, ka nu viņas vīram ir alga mēnesī, cik? Tā grūti, grūti man tā pateikt. Man tā nauda baigi tā plūstas. Cik tu gribi, tik tu paņem no tā nu, uzņēmuma konta būtībā? Jā, nu man rekords, ko es jau pateicu, man rekords ir bijis 58 000 mēnesī rekords. Ko tu paņem sev? Nē, es neņem sev. Es tā neesmu darījis, nevaru tā pateikt. Man nav bijis dividendēs 58 tūkstoši, tā nevaru pateikt. Jā, nu es negribu tā teikt, man nav, tas ir melots būtu. Tas ir 58 pēc tam, kad es nomaksāju biroju izdevumus, darbinieku. Jā, kas paliek mēnesī, jā, tas ir bijis rekords. Un šis ir palicis, tika, ir ļoti es viņu varētu paņemt sev. Jā, bet viņš paliek, mēs pārkam kursus, mēs pārkam atstājam, varbūt cits mēnesis mums tur mīnus aiziet, nu zin kā, tur visu lēdu. Un tas arī nav liels cipars. Es pieļauju, es esmu ticies cilvēkiem, kuriem ir tur miljons, arī pēc nodokļiem paliek pāri, nu zin kā, tas ir tā kā daudz iespaidīgāk nekā mans cipars. Kaut gan priekš manas tas cipars ir salīdzinoši okei, okay. No tā, ko es esmu nācis no kurienes, kur varbūt 1000 eiro mēnesis liekas daudz naudas. Bet tagad nopēc kaut kādus kursus, ja, par lielām naudiņām, ja, vai 40 štukām, pieņemsim, nu, tā kā tu saki, arī visi tev darbinieki šos kursus klausās. Viņiem ir pieejami viņi. Kodiņš, mēs visi darbinieki, tagad visi izdējam šo kursu. Mums nesen bijām, mēs nopirkām 18 tūkstošiem no tāda amerikāņa vārdā Cole Gordon, un tur visiem bija pieejami, un tad vēl bija mums viens brīdis, kur mēs izdomājām, lai kolēģi balso.
un viņi maksā 50 eiro vai 100 eiro no savas algas, un tad viņiem tā kā, ja es maksāju, es lielāku uz... darīšu. Nu, tas skaitā, ja es samaksāju, Zin, vairāk maksāju, es vienāk pret to izturos. Tieši tā. Jo mēs iepriekš devām, pirkām, un viens tā kā, nu jā, es paskatījos. Nu, tā kā. Es samaksāju 100 eiro, un nu, blēģi, nu labi paskatījos. Jā, tad bišķi tā attieksme bija savādāk. Un tad mēs arī maksājām tur, principā, 5,6 tūkstoši mēnesī. Un mēs to darījām kādus, es negribu samalot, man liekas, 7 mēnešus, bet es nezinu precīzi. Bet, nu, tā kā visu laiku tu maksā pa coaching, kur visu laiku tev ir pieejama platforma, zvani, un tad vienkārši man komandas. Un arī, labs piemērs, man tur kaut 20 kolēģi, varbūt, nu kādi, 3 izmanto viņu kārtīgi. Nu tā, bez, tā godīgi, tā godīgi. A tu kontrolē kaut kā to? Nē. Uz viņu godu un sirdsapziņu, vai viņi paši grib attīstīties? Jau zini, tu jau redzi, kurš skatās. Ja mums ir tā kā tādi komandas komunikācijas platforma, kur mēs liekam iekšā, ka kaut ko mācamies, kaut ko daram. Mums arī tāda viena vērtībā mūsu kompānijā ir būt fiziski aktīvam, kas nenozīmē obligāti skriet. Tas nozīmē, 107 km. Nē, tas nozīmē arī iet. Atnāk Džeks ar baigām smadzenēm pie tevi, viņi saka, nē, bet būs 107 km. Ja skriņš saka, ok, uz redzēšanu. Tā nav mana vieta, man ir kaut ko mierīgāk. Nē, mums nav, mēs vēl projām, es zinu, kā vēl augam, mācamies. Nu, tā kā mēs vēl projām neko neesam sasnieguši, ievērojam, bet mēs gribam to sasniegt, mēs darīsim viss, kas vajadzīgs, un mēs strādāsim. Mūsu mērķis ir arī reāli, normāli uzsēsīt kompāniju. Un viens no maniem iemesliem, kāpēc es gribu izdarīt to ar vienkāršu pakalpojumu, sasniegt kaut kur 500 miljonus mēnesī, ir, lai, nu, no 500 tūkstošiem līdz 100 miljona mēnesī ir šitāds. Parādīt, ka latvieši var taisīt tādu naudu ar vienkāršu pakalpojumu. Jo parasti visi šitie te, kas ir man nākuši, viņiem visiem ir, viņiem nav pakalpojums. Viņiem ir, nu, software as a service, viņiem ir farmācija, viņiem ir kredīti, viņiem ir kaut kādi produktiski tādi lietas. Nu, labi, kredīti varbūt būtu pakalpojums, es nezinu, grūti pateikt. Bet, nu, vēl tādu lietu. Ok. Tu skrien, bet cigāras pībē? Jā, es pievienojos cigāru klubā. Cigāru klubā. Bet es divus mēnesi varbūt. Nu, varbūt citreiz trīs vai četrus. Bet cigaretes jau nepīvē. Nē, cigaretes nav. Es mēģināju, bet man tā nepatika. Es kristalēju saltu. Ok. Bet tev cigāru arī patīk? Ar mango garšu. Bet tev Nu tā, man Māris Gailis kādreiz mācīja, man likās... Man tas jocīgi, jo es zinu, kā pēc cigaretēm pieredzes, man liekas, jāvelk dziļi, un tad tu sāc kāsēt. Jā, tur savādāk. Bet man nav, zini, man nav tā, ka man baigi tur nereāli patīk tas cigārs. Tas ir vairāk, nu kā es to redzu, ka tu apsēties, vairāk cilvēku, jūs vienkārši aizzinat, tad bišķi procesiņš. Rituāls tāds. Viņš arī tev bišķiņ, nu, tur brīvāk jutās, un tā kā tad sarunas, un tāpēc varbūt vairāk. Tas nav tāds, ka man tur nereāli kaifs. Kaut gan man katru reizi tāds, tā kā, es nezinu, kā pateicu to. Dolby, es nezinu, kā apdulstu. Apdulstu, vai kā es nezinu. Apdulstu. Apdulstu, jā. Iedalbība. Jā. Nu tā ir. Jā. Es esmu mēģinājis pamatskolā pīpēt, jo es gribēju būt stilīgs, bet man arī nesanāca. Es nevarēju, man grūti, es laiku klapoju, zini, es nezinu, man kaut kā neaizgāju. Es tikai 21 gadu vecumā sāku pīpēt. Tikai tādā, es esmu pamēģinājis tur ātrāk, 15 gadu, jā, 16. Un tagad es kaut kur lasīju, ka... Ja tu nesāc agrāk par 20, tad ir baigi ok. Man ja nesāc okay, agrāk? Man plaušas tīras, jā. Okay. Tā kā es daudz smēķēju. Bet klausiet. Tu vēl esi baigais videospēļu fans. Nu, tas nozīmē jā. Ko, ka tu neesi pieaudis vēl? Nē. Elons Moss spēlē videospēles, ko es parunāju? Elons Moss spēlē Elden Ring spēle. Izgāja viņu starp citu, nevis izspēlēja. Tā spēle ļoti sarežģīta. Nu, tā kā es spēlēju, lai cilvēki saprot, ne ikdienā, es spēlēju tā, kad iznāk kāda spēle, kas man... Tu pilnīgi tur esi kaut kādā podcastā redzēt, es vienkārši strīci, jo pēc trim dienām iznāks. Jā, bet tās ir... Aizmirst, kāds bija nosaukums. Nu, Elden Ring, God of War, Last of Us 2, pēc kuras uztaisīja pirmo reizi vēsturē, tas, man liekas, ir, kad uztaisīja spēli un tad uztaisīja seriālu. Tas ir pēdējais no mums. TTV gāja tas seriāls. Ļoti labs seriāls. Par to es spēle. Bet tevi noteikti sieva nevar ciest, ka tu sēdi videospēlītājs mājā. To, jā, vīrs jā. Ir beidzot mājās, bet viņš sēdi videospēlītājs. Tas nav tik daudz. Tiešām, tas nav tā, ka es kādu dienu spēlēju. Es pēdējo reizi spēlēju pirms kādā 3 mēnešiem, 2 mēnešiem. Tas nav tas ir tagad iznāk. Čau. Jo man nepatīk, zini, tas Counter-Strike un tās spēles, kur tu nekad nebeidzās. A man patīk tās, kas beidzās, kur ir tas stāsts, zini?
Nu, tā kā, kurš stāsts. Kur tu sasniedzi pēdējo level un visas. Jā, jo tā ir tā kā filma, winner, yeah. Jo tās spēles mūsdienās, kā es tētim stāstu, nu, viņas ir tā kā filma. Viņas tā kā filma. Tur tie kadri, tur visi, tur tā kā filma. Tas nav tā kā, nu, tas nav tā kā kadreiz, nezinu, kad. Tā tā kā filma, tu tā kā, tur čipa kaut ko var padarīt vēl. Un man es vienmēr patīk. Viņai patīk Sims. A, viņa ir spēlē? Nu, viņa Sim, kā, ja, ja mēs uzliekam, bet nu, es neesmu uzlikuši sen. Tu sev tā nodrošini, ka, nu, labi, šobrīd meitene maziņa, Džemma, nu, viņa nestrādā neko, ja? Tagad jā. Tu viss nodrošini. Jā. A, ko viņa ir mācījusies un kaut ko strādāja pirms tam? Ka, jā, tad, kad mēs iepazinājāmies, man sieva vairāk pelnīja nekā es naudu. Ai. Jā, un... Tas Džekam vienmēr sarežģīts. Jā. Es starp citu... tā taisnība. Man smieklīgi atzīties starp citu. Sieva nodeklarējās, es ieraudzīju viņas to ciparu, a man tur, nu, zin kā, visādi, nu, projektu darbi. Es tā kā pats nemāku tur iedeklarēties, es saku, viņai iedeklarē mani. Un man tāda spriedze, bļaļ, būs vairāk vai nebūs. Es izrādījos gandrīz divreiz vairāk, un tad es tā, fū, un viņa saka, tas tev ir svarīgi. Bet es ir svarīgi, man liekas, tas svarīgi. Man liekas, ka vīrietim vajadzēja vairāk tev. Tīr bišiņu, vīrieti, šitās teiktu kāds. Man liekas, aizsvarīgi. Un viņa saka, vāc, smieklīgi, jo viņai tas neliekas svarīgi. Bet zin kā, viņa tādu stabilu darbu strādā, man ir visādi projekti. Mm. Un es beigās, godīgi sakot, es pat nezinu, cik tur ir. Un es arī tā, nu, tā kā, ir, cik būs. Man jau pats ir, es arī nezinu, man jau nav tāds, ka tā kā bankā, vai kur ļoti stabili varbūt ienākumi. Jā, bet tas bija, man sieva nodarbojas ar, viņa ir skaistumkopšanas speciālisti, viņa nodarbojas ar kosmētiku, viņa, nu, strādā ar kosmētiku, kas ir Marie Galant, ar ļoti foršu kosmētiku. Nu jā, viņa to darīja, viņa kā sejas kopšanas speciālists te strādāja. Jā, bet tagad nē, tagad jā, viņa jau nestrādāja. Kā uz bildītē viņa arī, tāda lēlīte. Jā, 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 man ļoti skaisti jau. Jā. Jā. Nevar nolikt. Jā. Viņa ir tāda, nu, mums ir ritīgi tāds, mums ir ritīgi fani, es nezinu kā pateikt. Mums ir slaikots fani. Protams, mēs strīdamies, kasamies, tā noteikti ir. Bet man nu, ne jau līdz tam, ka nē, kaut kādā brīdī es tevi, protams. Nē, tā, nu, protams, nē. Manai sievai grūti atzīt, ka viņa ir kļūdījusies. Kļūdījusies izvēloties? Nē, kad ir kaut kas darīt, kur viņa ir kaut ko nepreizdarījusi. Okay. Bet es ļoti, kaut gan... Flexibles. Nē, es ļoti vienkārši. Pat, ja es nestresoju, es cenšos nebūt, tur zinu, dusmīgs, es esmu visu laiku tāds chill. Tā kā kaut kas nav nekās, izdomāsim, viss būs pat, labi. Pat, ja tu zini, ka viņa ir taisnība, ok. Nu jā, bet es kaut gan arī citreiz, protams, esmu tur, nezinu, arī tur varbūt sakliedzu, kas nav pareizi, ko nevajadzētu arī, ko es esmu apņēmies vispār vairs nekliet uz savu sievu, tā kā tā, nu, nepacelu vispār balsi. O, tu kādreiz kliedzi? Nē, es pacelu balsi. No, labi, ka neesi ikonis. Un man ir tāds slikts vārds, var, ko es lietojos, ir dura. Es nezinu, tas tāds... Man... Dura. Jā, bet tāds negribu es lietot. Jā, tu zini durom. Jā, nu jā, bet tu zini, tas tā kā nav labs vārds. Jā, nav labs. Bet. Nu, labi, bet tu... Tev bija pirms tam attiecība pieredze pirms sievas? Nu, tāda nopietnāka. Jā, tāds pāris draudzins. Nu, tāda ilgstošāka, es jā. Domāju, ka nu jau jā, kopā jā. Dzīvojam, ja? Jā, bet nu netur, man liekas, nevairāk kā 3 gadi, nevien. Nevairāk kā 3 gadi. A tagad ar sievu tu esi kopā? 5 gadus. 5. Mums bija 4 gadu kāds jublē. Mēs pēc gada aprecējāmies. Ātri. Es nezinu, cik ātri. Nu, laikam okay. Ātri. Man, nu, iepriekšējās 5 sievas. 5? Man bija 5, tagad ir 6, jā. Tagad o, ir jau 10 gadi, mēs esam kopā. Bet, teiksim, ar iepriekšējām piecām, es nekad nebiju ilgāk 5 gadi, tas bija tā kā, tagad to esi sasniedzis vēl levelu, kad, nu, ķipa, maucam tālāk. Ok, tas bija kāds tāds zemteksts tajā visā. Ok. Bet tagad jau ir 10 un, ok, visi jā. Rekordi sasniegi, uz vecumu arī vairs nekur negribēl skriet, ir ok, forši ir un tā kā pie vietas esi. A kā ar katru nākušos jau kaut kas savādāk vai cits problēmas? Kāpēc neturpini? Nē, man tur savādāk. Es kaut kā, nu, tā kā to ar pašatīstības grāmatām, ja? Manā laikā nebija tāda grāmata, tu pats izdari kaut kādus secinājumus dzīvē, un tu vienā brīdī saproti, ka dzīvos tikai, nu, dzīve viena un dzīvos tikai tā kā patīk. Mm. Un, nu, mīlestība beidz visiem tālāk. A kā tu domā, man patīk šāda ideja, ko es aizgūju? Mīlestība darbības vārds. Tas tā kā visu laiku jāstrādā, jā. Visu laiku jādara. Jā, jā, bet
Mīlestība ir efemēra, nu, gaistoša. Tu pat vari tur līst no ādas ārā. Viņa vienkārši vienā brīdī... Tad viņa savādāk paliek. Pazūst. Mēs esi jaukšu runājām. Šitām leģendām par cieņu un draudzību, kas aizved to mīlestību un kaislību, šitam netici nekā. Tas ir, tu sevi apisīs, jā, ir ērti, jā, ir pieredums. Nav vairs kaislas, nav vairs vēmas. Nē, šitam es neticu. Jā, var tā dzīvot draudzīgi, viss kārtībā, bet pats viena dzīve. O, tas vienmēr ir viena dzīve. Bet tev nebūs otra variantu. Ja tu vien netici dvēseļu pārceļošanai un visam šitam figņām. Tam es neticu. Netici? Nē. A dieviņam tici? Nē. Alc. Nē, es nezinu, es nesaku, tāds, ka, es nesaku, ka kādiem ir labi vai slikti, kad tu cits, kam pats gribēs tam, nu, tā kā viss kārtībā. Labi, kāds tev ir biznesā tagad mērķis? 300 tūkstoši mēnesī, 150 klientu mēnesī, komanda ar 25 cilvēkiem. Jā, tas konkrēti mēnesī, es vienuši zinu, ko es gribu. Komanda ar 25, atcik tu tagad ir komanda? Nu, man varēja ļoti, jo mums tajā pozīcijā, kas ir, ko es to teicu, kad, nu, kur zvanam mēs kontaktiem un runājam tikšanās, tur baigi, nu, varēja. Tur nāk klāt, iet prom. Man liekas, mums tā kā štatā cilvēki ir kaut kādi 11 štatā, kas ir... Vai nu kā darba līgums, vai arī mums ir tāda prakse, kad mums daļa kolēģi ir varbūt jaunāki, tad mēs viņiem piedāvājam praktikantu līgumu, kurš varbūt vai nu uz pusgadu, vai nu uz gadu, ja viņš tiek pagarināts. Un pēc tam viņš ir darba līgums. Tagad nav, nav tā, ka, ka pat tie, kas tev ir uz kaut kādu pusgadu, viņi jau tik daudz dzirdējuši, cik tu esi nešpatnis, kā tos kolēģis, nevis darbinieks tu atlaidi. Nu, ja, ir, kā viņi vienkārši jau iesprings, naprižonkā. Nu. Tu teikti rādi tādu nepareizi priekšu. Nepareizi par tevi. Mums ir mums ļoti... Es redzu, jē, go, go, go! Nē, mēs ļoti vienmēr nu, tā kā cieņpilni izturamies. Mēs vienkārši arī pasakam, ka nu, pirmos trīs mēnešus būs rītīgi jākapā, lai, tā kā, nu, nezinu, lai sanāktu, lai pierādītu sev. Ja nesanāktu, tad vienkārši... Tas jau nav tā, ka mēs sakam, ka tu mums nedari. Vienkārši tev iespējams citur būs labāk. Tā kā, varbūt šitā iespēja, kur pie mums ir, kas mums šobrīd ir, varbūt nav tas labākais tev. Un tas vienkārši tas, kā, nu, tas bet nav. Tu vienpersonīgi izvērtē tos komandas biedrus. Nu, tagad jau, nu, ne, nu kā es viņus teiktu, man ir tā, ka es esmu tas, kas intervē viņus un tiekās. Un pēc tam viņi tiek novirzīti komandā. Un komandā tur ir komandu vadītāji. Un tad viņi tev atskaitās. Saka, nu, ir okay, Džeks, vai nav? Nē, nu, viņš pats vienkārši, viņš tā kā, viņa galvenais mērķi, komandu vadītāji galvenais savu mērķi. Un tad viņš tā kā vienkārši saka, šitas cilvēks tur slikti iet, labi iet, ko darām, kā tu domā. Ko, viņš pats pasaka, ko viņš domā, nu, tas vadītājs. Un tad mēs vienkārši izlemjam. A tu bieži kļūdies izvēlēs? Nopietni. Nu, pēc tam izrādās, ka, nu, Džeku galīgi nevāk. Bet tajā intervijā pie tevis, tev liekas, nu, ir dažādi. Redzi, ir bijuši mums piemēri, kur klient, cilvēks atnāk un liekas, ka viņš tur tāds, nu, varbūt nevar. Viņš īstenībā nereāls zvērs, viņš ir rītīgi moči, viņš ātri mācās un viss sanāk. Ir bijuši piemēri, kur atnāk cilvēks, es esmu jau uz visiem stāvšīt, tas būs tā nereāli, varēs visiem pārdot, viss sanāks. Viņam nesanāk. Nu, tur ir dažādi. Tur nav tāds viens, es nezinu, nu, tur grūti tā pateikt. Pēc kādiem kritērijiem tu vadies? Tu taču neesi tos, nu, visus tās biznesa grāmatas un tā tālāk, bet tu neesi lasījis tur psiholoģiju un tā tālāk. Es skatos tu intuitīvi ar viņu runājies un tev ir kaut kāda savi kritērija. Dažas lietas. Pirmā lieta, mēs skatāmies, vai cilvēkam ir kaut kāda ilgstoša lieta, ko viņš ir darījis. Tas ir ļoti laba lieta. Skaties, tā kā viņa pagātnē. Jā, pirms, ja viņš ir bijis sportis 10 gadus, super zaļais laiks. Dar, jā. Tas ir super labi. Ja viņš ir režisors bijis 10 gadus. Nē, tas arī labi, bet viņš ir ilgstoši pie vienas lietas. Jā, pie vienas lietas bijis. Tas jau ir labi. Otrā lieta, mēs uzreiz taisam testu. Ja tu uz to piemēr, ja nāks davai, pārdošana. Kāds ir tests? Pārdošana? Es atnāku uz testu. Jā, jā. Davai, taisi man testu. Nu, super. Nu, labi. Tātad, tu tagad mēģināsi sarunāt tikšanos ar mani. Es esmu redzējis tavu reklāmu, kur bija jūs man tur dabūsie klients, bla, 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 un es pieteicos. Tu tagad zvanīsi no šīs uzņēmuma, es būšu tā kā potenciāls klients. Mans vārds ir Jānis, nu, tur jāsaka. Nē, pagaidi, es esmu potenciāls klients. Nē, es esmu klients. Nē, es pie tevis atnācu. Es zinu, es tu esi kandidāts. Džils atnāca pie Nika Jansona. Jā, tu nāc strādāt. Es saku, bļaļi, bēdi, gribu pie tevis strādāt. Es saprotu, ka tu esi baigi krūts un tu gribētu pārdošanā, piemēram. Šis ir pārdošana runa. Jo, es esmu pārdošanā, blin, da figa. Nu, vot, mēs tad izspēlēsim. Es tad tikko pieteicos uz jūsu mājaslapu, tad spēlēsim loma spēle, ka tu man zvani un mēģini manim sarunāt tikšanos. Jā, čau, Džili. Halo, nē, šitiem. Halo, kas man zvana? Džilis.
Džeja Džilindžers, tu ko neesi dzirdējis Džilindžers? Labi, kāpēc? Nu, redz, tev vajadzētu mēģināt sarunāt tikšanos. Jā. Un es tev teiktu. Davai, tev ir, bļaģ, zvaigznes tās vastājušās, ka man šobrīd dzīvē sildīgs periods, un es sapratu, ka mani ir kaut kāds pārdošanas, bļaģ, nu, unikāls, nu, šitas te elements. Jā. Un es esmu gatavs iet pie tevi, jo tu mani pārliecini ar saviem podcastiem un visiem video, ko es esmu redzējis. Un, bļaģ, davai paņem mani. Pohuj, ka man ir pie 60. Vecīgi, bļaģ, es ar savu kreatīvo domāšanu dzīves pieredzi. Es tev, bļaģ, tasīšu piķi. Bļaģ, pie zināmā piķa mēnesī, protams. Esi gatavs mani paņemt? Nu, šis, tev, tev, es tagad tev zonu, jā. Ar šitādu piedāvājumu, es teicu, davai, kāda tev ideja, kā to izdarīt? Ko jāpārdot? Nu, es tev parādu pakalpojumu izstāst, kas tas ir. Easy. Cāļus? Nu, blīn, elementāri. Cāļus es pārdošu, bet visi Rīgas kundziņi pirks cāļus. Nespratīs, nafīgi viņiem vajag, bet viņiem ir lauku mājas un viņiem visiem būs tur cāļi. Es tev saku. Bļaģ, Džilindžers nekad nelaipo. Viņš saka, ka ir. Ja viņš soka, ka viņš to izdarīs, viņš to izdarīs. Okay. Nu, mēs tev dot iespēju. Nu, visticamā. Nu, es tev grūti man tādu pateikt. Mēs mēnešu taisam... pārbaudus laiku? Nu, nē, mēs taisam šo testu, ko es tev teiktu. Nu, es tev tikko mēģināju izspēlēt. To mēs uztaisam. Pēc labi, tā mēs... uztaisījām. Tālāk. Nu, labi, pēc tā mēs izvērtējām. Un tad mēs vienkārši jautājam, kāda tev ir mēķi. Un tas, ko mēs cenšamies, es ko savā galvā cenšos saprast, ir... Vai tev tie mēķi ir vismaz gads, divi gadi šeit, vai arī tas ir vienkārši, tu gribi atnākt, izsūkt informāciju un aiziet? Un to es mēģinu saprast. Nu, manā gadījumā es tev saku, mani mēķis nopelnīt un vai arī tu nopelni. Man ir, es esmu gatavs, bet nu, gadu divi, ja visi forši, tad nafig man kaut kur iet. Mans mēķis ir, nu, es strādāju tavā labā, tu strādā manā labā. Mēs nu, strādājam kopīgas lietas labā. Davai, malcam. Nu labi, tad mēs vēl, ko mēs mēģinām saprast, ir angļu valoda. O, te mēs sākam, ja tu man prasītu krievu valodu, tad es teiktu, ir ok, angļu valoda, nu, kaut ko es sabīdīšu, bet filozofiju nevarēšu. Jā, mums tas ir svarīgi, mums ir vairāk nekā tādi jau. Viss, kroči, tajā, šitajā momentā ne, tu mani atšūti. Nu, nē, tev neatšūti, tāpēc, ka varbūt tu varētu kaut kādu mums pārdot kaut kādu crazy lietu. Es strādāju uz vietē, jā, nu, jā, jā. Uz Latgali. Nu, jā, jā, nu, kaut vai. Krievu valodu, jā. Nu, tas, nu, kas vēl, nu, tā grūti pateikt, nu, ļoti svarīgi ir, es, kā grūti man to pateikt, man pateikt tā, kā tu runā? Nu, ir atnākt cilvēki, kuri nu, nevar parunāt. Viņi ir, nu, nu, tur ir kaut kāds nu, jūti. Kaut kāds bremze. Tu jūti. Nu, tu zini, ka, nu, skaties, manī filozofija no divnieku uztaisīt astoņnieki ir ļoti, ļoti sarežģīti. Nekā labāk, nekā, labāk paņemt ir 6, 7 un uztaisīt 8, 9, 10, nekā no 2, 10. Nu, es sapratu. Nu, runā tu māki. Tagad. Es arī. Labāk. Es nesaku, ka es vēl labi spēju komunicēt, bet man jāstrādā pie tā ir. Visticamāk, vajag bišķi lēnāk runāt un līdz galam. Pabeigt. Ok. Tāpēc mani tu nepaņem darbā. Kroči, tavs bizness ir par to, ka tu māki kruta pārdot lietas, palīdzēt cilvēkiem pārdot viņu biznesu, pārdot piesaistīt klientus. Un tas ir tavs spēks. Protams, tur vēl ir kaut kādi kursi. Jā, un arī menedžeri, kas mums palīdz klientiem uzrakstīt video skriptus, palīdz uztaisīt video reklāmas, palīdz uztaisīt pamata, vienkārši reklāmas. Un, nu, NG Media, nu, tajā visā ir baigi jaudīgs spēlētājs šobrīd Latvijā. Latvijas tirgus ļoti maziņš, bet, nu... Nu, kā tu pats uzskati? Ne, nu, mūsu sfērā Latvijā 3-4 miljonu gadā tas ir tā kā griesti. Tajā, tieši tajā konkrētajā sfērā, ko es tagad esmu. Bet jums ir šobrīd kaut kāds miljonus gadā? Jā. Nu, abarots, es domāju. Jā, jā. Bet atbild man uz vienu lietu. Kas man tā kā uzkrīt viss, ļoti klausoties tavus podcastus un vispārējo. Tu vedi podcastu par naudu, par veidu, kā cilvēki nopelna naudu, kā to darīt. Man liekas, 90% cilvēku būtībā tas ir baigi svarīgi. Nu, tēma numur viens pa lielām šaibām. Kaut gan tevi vairāk skatījumi nekā man. Lūk, pie tā es gribu nonākt. Tātad, pie tā, ka tu esi tik rūts pārdevējis, un tev ir tēma number one, un tev pa 5 gadiem podcastam 6,5 tūkstoši abonementu, subscriberu, jautājums, kur tu nevar pārdevēt savu YouTube kanālu, ja tu esi tik labs pārdevējis, un jūsu kompānija ir tik rūti. Tā,
A, es neteiktu, ka es esmu ļoti labs pārdevējs. Jo mums nav nekādas kompānijas, mēs vienkārši malcam. Mums ir 20,1 tūkstoši. Reku, labs piemērs. Trijos gadus. Es tev pamatošu, kāpēc. Davai. Es kā redzu, tavs saturs ir vairāk entertainment un casual layback. Līdzīgi kā, piemēram, crazy piemēru. Mr. Beasts un, piemēram, Alex Hormozi par uzņēmējdarbību. Alex Hormozi ir daudz mazāk skatījumu. Mr. Beast kontents ir pieskarāms ikvienam mūsu, nu, kas šeit. Un tev arī nāk tādi, Pičs varbūt... Pičs arī iepkam. Klusi? Par piķeri mēs... Jā, bet mazāk cilvēki, nu, tas ir, nu... Bet... Kaut gan es nesaku, ka man nevajag būt vairāk. Tev ir instruments, tev ir sava struktūra, biznesa pārdošanas. Pa 5 gadiem tu nevari viņu pārdot vairāk, pa 6,5 tūkstošiem, nu, kamā? Nē, nu kā, es skatos, cik cilvēks skarās. Nu, piemēram, cik jūsu epizodu vidē skarās cilvēks? Kā kuru? Nu, vidē. Vidē? Mhm. 50. Nu, vat, mums ir kaut kādi varbūt 10. Jā. Nu, vidē. Nu, ir tur epizodu 27. Bet tev ir instrumenti, tu esi pārdevējis. Tu varēji pārdot savu YouTube kanālu. Nu, tu domā, meklē sponsors? Nē, pārdot cilvēkiem. Nu, tas ir tas, ko piesaist klientus, piesaist skatītājus. Jā. Es tā nekad neesmu domājis. Kāpēc tur tas man, nestrādā? Nu, skaist, man... Tam... Tev ir tavs kantors, kur nodarbojas īpaši ar klientu piesaistīšanu. Kāpēc jums neizdodas savam YouTube kanālam 5 gadu laikā piesaistīt vairāk pa 6,5 tūkstošiem? Nu, subscriber, domā, abonēt. Jep. Nu, pirmais iemesls, es to nekad neesmu mēģinājis darīt. Sāksim, tas ir viens. Tu 5 gadus to dari. Jā, bet man nav bijis mēģis tur konkrēti subscriber skaits vai abonement, jo es tajā visā nepelnu naudu. Es tērēju saturu, var pateikt konkrēti, no 5 līdz 7 tūkstoši mēnesi šobrīd. Es tērēju, lai radītu viņu. Kāpēc es viņu radu? Varu pastāstīt. Es viņu radu A, jo man ir tipa interesanti, jo es kaut ko pats iemācos, B, tie ir connection, un C, es radu brandingu. Es daru to, lai būtu brandings. Nu jā, bet ja jūs esat tik ruti pārdošanā, tad jūs arī nobrendojat šo kanālu tagad. Kā tu ieteiktu to darīt? Viens variants ir maksāt YouTube'am, lai rādās mans video. To es varētu darīt. Bet tas atkal jātērē nav. Nē, tas tops variants. Nu, bet kā? Jautājums ir tieši tas pats, par ko tu uzstāt biznesā. A huļi, blīn, pa 5 gadiem, huļi Džilindžeram pa 3 gadiem, pār 20 tūkstošiem, man 6,5 tūkstoši, pa 5 gadiem. Bet huļi šo tā... es tā aizmu mazāk. Nē, jautājumi, kā? Vienkārši analītiski. Es apsēžos un domāju, kāpēc tā? Un tad, tāpēc. Ne. Bet tā, ka man ir visi instrumenti, man nav nekādu instrumentu, tev ir visi instrumenti pārdošanas. Jābūt bišķi. Tu māki visu noreklamēt, pārdot. Un, teiksim, es būtu tavs klients, kuram ir Niks Jansons, blīņ, podcastu vadītājs. Jā. Un es gribu, lai tas YouTube kanāls aiziet. Jā. Mēs jūs man tagad tikai 6,5 dodat. Nē, tu baigi tajā... Nu, es svīlies kad... šajā biznesa modulī. Jā, tad, ka es nepelnu YouTube naudu. Es labi saņemu 80 eiro mēnesī. Nē, nav stāst par to, ka jums ir šie instrumenti. Pārdot pakalpojumu. Tieši tā, pārdot pakalpojumu. Jautājums, kāpēc jūs attiecībā uz sevi nespējat izmantot šos savus instrumentus? Bet tas ir pārdot pakalpojumu. Mums jau YouTube nav pakalpojums. Es saprotu, bet tās ir jūsu marketinga, sauksim to par triku. Tad tu taču būtu priecīgs, ja tev būtu 30 tūkstoši abonementi. Būtu. Jā. Bet man tas, nu bet tāpēc tev ir komanda, un ja jūs nevarat pārdot paši sevi, tad jautājums, kā jūs varat pārdot manu produktu, citiem, ja jūs paši savu produktu nevarat pārdot. Tas nav produkts. Kāpēc domāju, tas produkts? Tas ir principā produkts. Jā, bet es nepelnu naudu, es jau nav kaut pārdot. Es saprotu, nav jau stāsts par to, bet jūs uzreiz, jo tā ir vizītkarta. Mēs savējo mūsu vadītājs biznesa. Ok. Skaties. Ok. Mūsu podcasts, wow. Jā, bet tev tas ir biznesa tas podcasts, vai? Nav stāsts par biznesu. Biznesu jums ir citur, bet paši savējo kaut kādu pasākumu, nu, mēs nomenedžējam tā, ka, nu, turpat mums nav jāiegulda naudu, mēs vienkārši zinām, kā to pārdot, un mēs to vienkārši īzi izdarām. Un mums nav 6,5 tūkstoši, kā tev 5 gados, bet mums ir 30,5. Bet vēl viens, like, clarifications, es podcast taisu gadu, man liekas, nu, tās show epizodes. Iepriekš taisīju kaut kādu savus vidiks, kurš tāpat, es esmu sapratis, nu, neinteresēs. Uztaisu video, tad arī. Kā iegūt klients ar Instagram, nu tur, nu nestās cilvēks, es nezinu, Latvijā, nu arī Englišā man tur, man ir, lai saprotu, arī 3 kanāli, nu, kur vēl sliktāk ir tiem abonementiem. Nu es nezinu, man tas nav tāds, ka tur naudas pelnīšana nav tajā YouTube. Mums arī nav naudas pelnīšana.
Jautājums, kāpēc tas neiet, kāpēc mums iet? Nē, nu labi, es nopelnīju kaut kādu normālu algu, mēnešus, ok. Bet nē, par to ir tā... Es tikai, ka neiet. Man ir tie dažas epizodes, kur ir 20-30 tūkstoši skatījumi. Man liekas, super forši. Man liekas, cilvēks skatās, jā, cilvēks tas, patīk. Tas ir ok. Nu, tas ir ok, nu zin kā, nu... Nu, mums idejas ir 38 tūkstoši. Nu, bet man top epizode, tur 20-30, un viņas ir mazākā gada, un iespējams, tev viņas ir ilgāku laiku, un tad viņas arī tur cilvēks skatās. Bet arī, nu, es nezinu, vai man tad... Nē, bet kāpēc... Es neesmu to domājis, labs jautājums vismā. Jā. Es neesmu to domājis, ka... Nē, nu, es kā tavs potenciālais klients, es gribu pārdot, teiksim, nu, es kaut kādas regbija bumbas izdomājis, ja? Es gribu... Jā. Nīks ir baigais pārdevies, redzi... krūtai. Un es skatos, viņš nevar pārdot savu podcastu, znači, huļi viņš manas regbija bumbas pārdot. Redz, ka labs piemērs ir. Nē, es nepateikšu, kāpēc. Ir ļoti labi, ļoti labi pateicis. No. Mēs A, tevi neņemt kā klientu, dēļ tā, ka tu pārdot fizisku produktu, un B, mēs neņemam klientus, kas pārdot podcastu. Jūs ņemat neņem. Klientus, kas tirgo flīzes, un kāpēc regbija bumbas jūs neņemat? Nu, labi, es tev precizēšu. Mēs ņemam klientus, kas pārdod pakalpojumus, kur ir pakalpojums. Klientus, kas pārdod flīzes. Jā, tad... Ar kurām mēs atceramies to bestabulo, kur bija pretenzijas viņa. Jā, tieši tā. Mums ir vēsturiski, mēs ņēmuši visus klientus vēsturiski. Nu, es tipu, ja ko tu dari, davai nāc, mēs tev mauksim. Mēs jau pagājušu gadu vidū izlēmām neņemt e-komerciju un neņemt fizisku produktu pārdevējus. Tāpēc es atnāku ar regbija bumbām, tu saki... Nē, ja tu pārdod regbija bumbas, kur tu mēķē kaut kādus B2B līgumus, kur tev ir caur tikšanos tu pārdod, jo flīzēm mēs jau nepārdevām caur veikalu uzreiz. Mēs pārdevām, hei, tu būvē kaut ko, tev vajag tur daudz flīzes, konsultācija. Tas ir pakalpojums, tāpēc mēs to saucam tā. Nu, tad bišķi nians ir. Nu, un atbildot to jautājumu par YouTube, nu jā, mēs neesam labākie YouTuberi. Nu, es te nāktu, ja pa YouTube, es nāku pie tevīm, bet ja tu gribi pakalpojumu pārdot, restīvu savu servisu, kā piemēram jurists, grāmatvedis, skaistumkopšanas speciālists, mājaslapa izstrādātājs, tad nāc pie mums, tad mēs varam palīdzēt. Labi, bet kā YouTuberis eju pie tevis? Nu, bet es neesmu labs YouTuberis. Man, nē, es bet es eju. Bet es esmu hobijs YouTube. Bet es eju kā YouTuberis. Bet mēs tev nepārdotu. Es tev prasu palīdzi, man pārdotu vairāk. Jā, mēs tev teicu, mēs nevaram tev palīdzēt. Tāpēc, ka mums pašiem neiet uz šo. mēs nespecializējamies YouTube. Mēs specializējamies tieši tā. Mēs specializējamies pārdošana caur tikšanos. O tur mēs specializējamies. Kā to darīt? Kaut gan, protams, mums ir bijuši case, un es tums, nu, nemalošu. Mums ir atnāk man menedžers, viņš tāds niks, vai ko klients grib maksāt. Nu jā, viņš tur pārdod tā, nu varam mēģināt viņam palīdzēt. Viņš tiešām pats grib, nu viņš tur, viņš, es viņam pateicu, jā, ka mēs nespecializējamies tajā, vai varam. Nu tad, protams, mēs dažreiz sakam jā. Bet tas nav mūsu main fokus. Mūsu main fokus ir tā kā intervijās, ko var redzēt YouTube'ā. Koči, konsultanti, PVC logi, montāžas, bruģēšana. Ok, viss pareizi. Es vienkārši tās par to. Ja jūs tik kruti pārdevēji, tad huļi jūs nevarat pārdot savu YouTube kanālu. Es vienkārši... Bet kā tu to redzi pārdot? Ja man būtu 50 tūkstoši skatījumi, tad man būtu labi? Nu, ja tev būtu 30 tūkstoši abonentu, jā. Ok, tā abonentu. Tad es teiktu, o! Viņš māk pat savu YouTube kanālu pārdot. Nu, bet redzi, es tev pateikšu alternatīvu. Es to varu izdarīt? Nu, ka šaiztere nauda. Nu, davai izdari. Bet es ne, man to nevajag. Neiztere, mums to naudu. Nu, es saprotu, ka hobi. Bet jo es varētu dabūt abonementu. Tikko es par jūsu firmu interesējos, es nonākšu uz tavu YouTube kanālu. Jā. Un es skatīju, viņi tur ir tik maz... Tur jau nav slikti. Nu, kāpēc liekas, ka tur ir slikti? Nē, tas nav slikti, bet tas arī nav labi. Bet ja jūs tik kruti pārdošanā, tad huļi jūs nevarat savu, bļaļ, YouTube kanālu pārdot. Bosu nevarat pārdot. Ha! Tai brīdī man rodas šaubas. Nopietni? Jā, vai es ar viņiem, vai viņi mani pārdos, ja es atnākšu savu liekas, kaut kādu produktu. Man liekas, tieši otrādi būtu. Nu, ja domājies, tu nāc pie kompānijas, kas specializēs pakalpojumu pārdošanā, un visu, ko viņi dara, fokusējās uz YouTube. Man liekas, tos, tā kā divi, tu tā. Nē, es nāktu, es redzētu visu tās klientu atsaukumus, plus redzētu, kā viņi paši māka savu raskruķīt YouTube kanālu. Nu, jā, šitie džeki ir ok. Bet es redzu, labāk, ka mēs klientu atsaukumus ir, jā, sūdzības LV ir, un viņu kanāls, kur pats boss ir, un to viņi nevar pārdot.
Nu, es sašaubījos. Ja viņš par to pārdotu, nu, bļaļ, nu tad davai. Es neesmu interesanti, ka tā saka. Tu neesi par tādā kontekstā par to domājis. Man nekad nav neviens tā teicis, neviens taču to YouTube. Tipo, atmāstos. Tāpēc jau Džilindžers ir tāds, jā, paradoksāls domājot. Jā, par YouTube. Jā. Jo. Bet es skatījos uz subscriberiem, abonements jau nav svarīgi. Ir Amerikā, ir YouTuberi, kuriem ir miljons YouTube abonementi. Viņiem skatījumi ir 1000, 2000, 3000. Nē, nu, tie ir droši vien kaut kādi sagriezti. Bet reāli, nu, teiksim, mums, nu, pat, ja, nu, mums šobrīd 20,1. Abonementi. Jā, nu, teiksim, 18, 19, tas ir minimums, nu, jā. Plus, minus. Pastāst man, kā man dabūt to, es labprāt iemācītos. Tagad mēs atgriežamies pie tā, es ar tādu vargarāku pieeju, kāpēc tas tā ir. Ok. Man jau patīk, man ļoti patīk, man forši, man ir, I have fun time. Man patīk, ka ir jautri. Davai. Tātad, kad es skatos tavus raidījumus, viss, kas saistās ar tevi, tad viss tas ir par piķi, par lielām šabām. Jā. Kā es sevi attīstu, lai nopelnītu vairāk piķi? Jā. Es nezinu, vai tu skaties, nesen Telegram īpašnieku Pavela Durava interviju pie Takara Karlsona. Nē. Kurš par to runā, viņš saka, stāsts nav par naudu, stāsts par brīvību. Viņam nav nekādu īpašumu. Ja viņš saka, man tur ir daži miljoni dolāru uz rēķiniem. Man nav nekāda īpašuma, ja es negribu tam tērēt laiku. Man ir savs bērns, šis biznes, Telegram kanāls, nezinu, vai tur esi. Iepazīt. Tas labākais kanāls, kas ir, ne, tas ir starptautisks, viņam tu būs jau miljards to cilvēku tajā visā. Tas ir vienīgais, kas vēl nav zem cenzūras, būtībā Facebooks un Instagrams nu jā, ir zem taisnība. Cenzūras jā. Un Telegrams nav zem cenzūra. Bet apakšā ir krievu džeks. Okay. Diezgan jauns. Nesaprot. Bišķi vecāk par tevi, bet... Tad viņš krievisku visdā, ne? Nu jā, es krievisku nesaprotu. Un grūti krievu. Bet nu, tas starptautisks. Maz. Nē. Nu, tā intervija pie Takara Karlsona, viņi tā, ka arī zina. Jā. Nu, tur arī bija Puķinu, ja viņš pirms tam bija liela rezonance. Tas bija smieklīgi, right? Jā. Tas vispār bija. Jā. Un viņš saka, nauda nav prioritāte. Brīvība ir prioritāte. Viņam pohuja īpašumu, viņš saka, man tad būs jātērē laiks, kā tur kaut kādu villu apdzīvot vai kaut kādu jahtu nopirkt. Tā kā par to, man tas, blēķi, ir neinteresanti. Viņam ir brīvība prioritāte. Viņš runā par idejām, bet, kad tu runā par piķi, nu, teiksim, tev, nu, tā mana sajūta. Mm-hmm. Maybe es kļūdos. Jā. Un, man liekas, šeit ir tā baigā atšķirība, kur, tā, kad tu runā par grāmatiņām, kas man ir, nu, uz altāra, ja, grāmatiņas, tu runā par grāmatiņām, kas ir par pašatīstību, par sale manager, biznesu, krūtie džeki, viss par šo. Bet tas nekad nav grāmatiņas par, nu, kaut kādi romančiki, dzēvi, blā, blā. Ja? Kā ir filozofija ir daudz lāsta? Tas arī ir. Ja. Filozofija ir tomēr lāsta. Jā, filozofija, protams. Kādi, piemēram? Aristotela, Plato. Vau! Wow. No, tad Zigmunds kā... Freidas es lasīju. Es daudz ko lāstu, bet, nu, pārstrādā tas ir par to, tāpēc, ka man tas ir, nu, manā dzīves periodā tā ir numuri viens lieta dabūt prasmes. Jo, kur man liekas ir problēma? No malas, kad okay, man ir pildīties, raspiģēs un tā, es, līdz ar to man nav, ka es diezgan bezatbildīgs savos viedokļos, es varu mainīt katru dienu. Par to, ka, nu, es arī esmu lasījis kaut kādas šīs biogrāfijas, Bransons, Masks un tā tālāk. Tie džēki, viņi blīni, viņi rubīja literatūrā, mākslā, muzičkā, viņiem ir, nu, viņiem ir baigais, nu, backgrounds. Yeah. Un tāpēc viņi redz kaut kā vizionāri to laukumu. Bet tā sajūta, kas man ir pret tevi, labi, tu vēl jauni, Džeks. Es tavā vecumā vēl mācījos augstu. Ka tu tik ļoti esi sakoncentrējies uz šo, pārdodu, nu, visu šo fišku, ja tur tu esi nenoliec droši vien asis baigais, un šīm
Tonija Robins un visi tie bleģeki, nu visi tā tehuņa, ko tu esi samācis. Bet jautājums ir, lai tu būtu pavisam krūts, nu tādā krūtā mērogā, jautājums par personības, nu to vēdeklīti. Un tad tu redzi vizionāri to laukumu citādāk, un tad tev ir iespēja pēc tam citā levelī pacelties. Skaidrs, ka tu Latvijā ar tavu uzsītību un tas, kā tu sevi kačā, un nu, tev, cik es varu, tur ir baigais režīms, tu visu laiku jaunas fiškas, pieraksti mērķus un vispār jau. Nenoliedzami, tu būsi jei, un pelnīsi ļoti labu naudu. Bet jautājums, lai tu paceltos tajā levelā, tas ir par kaut kādu nu, personības attīstību. Ja, nu, iespējams, ļoti laba ideja. Jo, man šķiet, nu, tu nelasi romančiku. Nē, vispār ne. Dzeju vispār to neinteresē. Uz baletu vai operu tu ne. Nu, es esmu gājis, man neinteresē. Jā, teatrs tev neinteresē. Neinteresē. Nu, redzi, un tu paliec teatrs. Nu, films nu, interesē films, ļoti. Films, ļoti interesē. Tu uzreiz man teici, Juno 2, yes. Jā. Tu man films ļoti patīk. Ļoti okay. Patīk. Es tev nebraucu iršu. Bet es tev stāstu, kurā brīdī viņi ir, kāpēc viņi ir tur, tieši tāpēc, ka... Bet jautājums, vai viņi nokļuva tur, darot tā, kā tu tagad sāki? Nē, viņi paralēja kopā šo savu arī garīgumu, ne tikai šo fiziski, jā, okay. Tu, blēd, priekš šajiem gadiem tu esi vispār neadeku. Nē, tā nav. Plus 107 km skrien, ja? Bet kā saka, nu, veselā miesā vesels gars, bet nu, tu vairāk to savu miesu attīsti un garu savukārt tikai tajā, nu, savā fiškā. Nu, tā ļoti labs novērtējums. Teikt, bet tas nav par personības attīstību, ir tomēr arī vēl kaut kāds garīgums, lai tu redzētu to dzīvi, nu, kaut kā... Nu, bet es tev pateikšu, tu tev tādu skaties no tāda balansa punkta, ka vajag visam būt bišu balansā un tad tev iespējams būs labāk virzīties uz priekšu. Es īstumā šobrīd ticu, ka tā nav. Es ticu, ka tev varbūt vajag tieši upurēt visu to citu, kas ir, ot, tas, kā tu teici, garīgais, māksla, viss tās, bet vienkārši, nu, idošu tā piemēra, uzņēmējdarbība ir kā prasme. Un ja tu paskaties jebkuru mākslinieku, zini, ko viņš visu savu dzīvi darīja, lai būtu tur, kur viņš ir, lai viņš ir zināms mākslinieks, ir tikai māksla, visticamā. Nu, pārsvarā. Nevar nepiekrist. Nu, iespējams, vai ne? Un redzi, tas ir tas pats, ja tu paskaties uz tiem zināmajiem uzņēmējiem, uz kuriem mēs skatāmies kā alkiem, nu, viss, ko viņi dara, ir tikai tā viena lieta pārsvarā. Nu, pārsvarā. Tagad varbūt viņi, kad nopelnījuši savus tur miljārdus vai miljonus, viņi var tādu, nu, dzīvot savādāk. Bet es neesmu tajā punktā, ka es esmu nopelnījis tur miljonus sev kabatā un investējis un ielicis kaut kur. Ar izklausās loģiski. Nu jā, es nesaku, varbūt, nu, vai varētu bišu labāk būt kopistiskāks skats uz dzīvi, ja es to bišu vēl pamācītos kaut ko citu, ar tevi parunāt par nu, vat, citām tēmām. Noteikti. Es arī, nu... Tāpēc, īstumā, es eju uz cigāru klubu, jo tur ir džeki, kas ir nopelnījuši multi miljonus. Un kas ir... Un viņi runā par kaut ko citu. Viņi runā, tur citreiz mēs runājam vispār par jūru. Kā viņiem pa krabi, kur viņiem labāk. Es nezinu, tur tāda dīvainas tēmas ir reizi. Es nezinu. Tas ir kā piemērs, kur es eju apzināt vidē, kur es esmu jaunākais. Neko nesaprotu, no kā viņi runā, bet es kaut ko mēģinu ieklausīties. Ģība, ko viņi tur saka? Es jau krūtai bēbēt nesaukšu vārdā. Teicu, ka es eju ar tev uz interviju. Viņi saka, jā, smuks, jā, fiziski, ok, krūts. Jā, piķi nopelnīgi māki, jā, viss forši, bet boring. Ā, jā? Jā. Interesanti. Bet tu nav liekas, ka ir interesanti, tur ir dūro, cigāri, pokers, nav, jā, okei, okay, tu vajag. Tur ir kaut kādā, cietēm ir arī tā, nu, es nezinu kā kurām, bet ir arī kaut kāda garīgā pasaule. Nu, viņas grib par grāmatiņām parunāt, par kaut kādu mākslu un vēl kaut ko. Jā, liekas boring, jā. Jā, bet tas ir viņas iedoblis. Tas ir viņas iedoblis. Protams, es arī... Tas nav absolūti. Jā, bet nu, zikā, tas ir viendoblis. Tu 29 gados esi... Nevar noliekt, nu... Bet ir citi, kas noteikti sasnieguši vairāk manā vecumā, un noteikti arī būs, un... Tā kā jamoči. Jā, vakar skatījot... Barcelona Real Madrid, nu... Spēli... Spāņu čempionātā. Derbijs, un tur ir Džeks, kurš, Jamals, kurš 16 gados spēlē Barcelonā, nu, bļēt, pamat sastāvā, 16 gados! Tas nereāli. Jā, ne, vienu... Un tad jautājums tev, kā domā, ko viņš visu dzīvi dara?
Nu, tikai futbolā. Nu jā, tieši tā, man liekas, tas tā ir. Nu, tā ir, man liekas. Bet arī tajā futbolā, nu, tā kā es diezgan sekoju, man ļoti interesē futbols. Mbappé, tas piemērs Francijā. Viņš arī, man liekas, tikai to gadā, tikai futbolu. Jā, bet šausmīgi neciešams, Džeks. Jā, raksturs. Zvaigžņu slimība, intelekta trūkums. Jā, nevar noliekt šobrīd viens no, no krutākajiem stāriem, bet... Nu, Bet tu nedomā, ka tas ir tas, ko tu esi redzējis mēdījos? Tu nē, nē, nu, bet mēdījos ir viņa intervijas. Nu, tas ir tas, kā viņš sevi pasniedz, cik viņš ir augstprātīgs, cik viņam ir šī zvaigznes slimība. Un tāpat liekā blākus ir tādi džeki, nu, kuri, nu... Nu, tev vēl ir 23 gadi. Nu, tu vēl nesāc apdirzt zvaigznes, jā? Tev pietiek intelekts, jā, es te mačīju, bet... Tu nesāc liekties, jā, visi pārējie Ronaldo un Messi, tie ir pensionāri, visi, bļeģi, sūdīgi spēlētāji. Tu sāc un tu sāc savā komandā atlaist tur cilvēks, jo tas tev traucē, šits tev traucē. Jā, no. Un tajā brīdī, jā, tu esi kruts futbolists, bet, nu, tev nav publikas, nu, publika bišķiņ, nu, tu neesi foršs cilvēks. Jā, ok, tas Par tevi to nevar pat, tu esi vienmēr pozitīvs. Tu vienmēr esi ļoti runātīgs un tev ir baigais powers energizers. Tu arī meditē? Es esmu mēģinājis vairāk reizes, bet nekad nav sanācis. Es... Vislielgāk. Tu visu laiku ar sevi domā baigais iet. Bet man zika, es patiku, man izmāk šo te, man Gita, man pastāstīja. Viņa tāda, Niku, bet varbūt tev, piemēram, o, tas golfs vai tas mocīts, varbūt tas ir tas meditācija, ka tu zini, tur tikai to dar, kā viņi izdzīvo. Nē, mocīts tur apgāsies. Golfs es saprotu, tas ir mīrīgi. Es spēlēju ļoti intensīvi 2 gadus, un tad īsmā vakarā biju spēlēt, man bija 95 cita. Nu, mā, bet tev nav stres. Tur nav stres, bet tu domā par daudz ko citu golfā. A tā, ka tu brauc pa mežu, kur tev ir zari, koki, bedras, grāvji, ūdens. Tu domāji, tikai, kā izdzīvot. Tu tikai tur un šeit. Un tu esi šeit un tagad. Zini tā grāmata Eckhart Tolle? Tu esi šeit un tagad. Nu, es esmu lasījis tādas grāmatas, nav tā, ka es neesmu. Es esmu lasījis visu kaut ko patiecībām esmu, bet nu, tas nav tā, ka tas man primāri interesē. Nu. No. Tu viņš tev neliek svarīgi tā kā vēl kaut kādas, tur kaut kādas mākslas, romančiķi, dzējā. Šobrīd man tas neliek tā svarīgi. Nē, kaut gan, es tev jautāju. Kaut gan mēs nesen nopirkām mākslas darbu pirmo. Ne, divus nopirka. Pirmo es vienu es pasūtīju. Ģimenē, nevis vienu kantorī. Ģimenē, vienu darbam. Vienu darbam es pasūtīju no vienas mākslinieces, kas ir tā kā up and coming mākslinieces, tādu tā kā stay sharp glāzina. Tā ir paštaisīta, tā nav pirkt nekur. Tas ir tā kā mums podcastā fonā var redzēt to stay sharp. Un otru mēs nopirkām no mūsu paziņām, no Ievas Bonderas nopirku glāznu. Arī mājās ir. Ievas Bonderas, droši vien puķītis. Nu, tur tā kā es nezinu, kā paskaidrot, kas tas ir, bet īnes man patīk, man patīk. Vienkārši man patīk, man patīk. Ok. Neko slikti nesaka. Bet kā tu redzi, nu tālāk savu nākotni, izņemot to, ka tu atkal teiksi miljonu abaroti gadā? Es gribu darīt tas, kas man ir fun. Man, piemēram, ar tevi aprunāties ir fun. Man vakar bija iespēja un gods uzstāties, kur daudz cilvēku bija. Man bija fun. Es tā kā atdevu savu sirdi. Es pieļauju, tavu kolēģi Ērika bija, varbūt viņa kaut ko pateica. Jā, es atdevu, nu, tas man patīk. Es gribu darīt to vairāk. Es gribu tur 1000 cilvēku priekšā. Es gribu taisīt YouTube kaut ko crazy. Mans mērķis ir arī bija, nu, vēl projām ir tādas tā kā mājas būvēt, kur grāmatas būs daudz iekšā, bet nu tas tāds cits stāsts, tas tāds, nu jā. Es gribētu uztaisīt arī Niks Jansons, es nezinu, kā latviski ir foundation, es nezinu, kā latviski ir... Fonds? Nu jā, fonds, kur varētu visiem, kas ir nepilngadīgi, kas grib uzņēmēt darbību, visiem pavelti visu dot. Visus mans kursus, visu manu informāciju vienkārši pavelti. Nu, es gribētu kaut ko crazy darīt, es gribu darīt kaut ko action. Tāpēc arī to skriešanu, tas man ir actions, man ir tā kā, like, I like it. Man, es gribu dzīvot, man tad palika atmiņā ļoti labi. Es gribu dzīvot savu dzīvi tā kā movies, ka man kaut kas slikts, nu tā kā viss kaut kas notiek, nu tā kā viss kaut kas notiek. Tā kā es mūsu māja pēkšņi kaut kas sāk aplopīt trešo stāvu, es tāds vienkārši divu dienas pēc kārtas. Ja domājies, vienu dienu ielaupās un mēģina tikt iekšā, tad nākšu dienu arī tur pat, un tad ar slēdzenes māja, mums tur visu tajā čatā, tajā, nu māja čatā, jums ir kopmāja. Jums ir mājas čats. Nu, mums ir tā kā, es dzīvoju
Kopu īpašumā es vienkārši pat, es nopirku savu dzīvokli un tur tipa čato. Man ciestās pats nāsta čatā. Nu tur vienkārši kaut kas tāds actions. Tad mēs uzlikām tā drošības sistēmu. Tu mums ir drošības sistēma. Kur es nemāku īsmā ieslēgt, kaut ko nesanāks. Vakar es laikā slēdu, viņi zvanīja, tur visu laiku tas alarms slēdzās iekšā. Nu ka es nemāku pareizi ieslēgt to alarmu. Kaut kā es uzspiešu tā pulgā, nevar trāpīt, jo tur ir tāds C burts un tad ir tā kā aizslēdz burts. Tas arī stāv tā kā C, un tad tur, oj, tas smieklīgi. Tev ir depresijas bijušas? Ai, nē, es vispār netis depresija, man liekas, tas Un te mums sakrīt. Jā, nu vismaz kaut kas mums sakrīt. mums daudz kas sakrīt. Nu, zini, arī šitos jā, YouTube kopā vadam. Nē, man patīk arī, kā tu vadi, tu ļoti brīvi vadi. Un es cenšos vēl brīvāk. Es cenšos tur vēl tā kā, nu, tur piedomāt kā vēl un tā, lai ir... Bet kāpēc, piemēram, pēdējais tavs raidījums ar Meļņicki, jā. Grindex, Džeku? Jā. Tur baigi parādās, ka tu esi arī trakais zinātnieks, jo uzrakstā. Ot, redzi, tas ir labs piemērs. Es to pats lieku, kāds es gribu būt. Es pats pasaku, kas būt, es esmu. Kāds tu neesi. Nē, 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 kas neesi. Nu, tu varbūt tu teikti. Tu jau esi trakais zinātnieks. Jā. Kāds izpauzās? Tas izpauzās tā, ka es visu kaut ko varu pamēģināt. Pēkšņi golfs, tam man patīk enduro, tad es skrienu. Un tā ir zinātne? Nu, tas nav domāts tādā tiešā kontekstā. Tad būtu nevis zinātnieks, bet trakais trakais. Piedzīvoju meklētājs, nezinu, nu, ko pateikt. Nu, jā, bet nezinu, kā man es arī zinu. Man tas vienkārši samulsina. Nu, es arī pētu marketingu. Mēs taisam visādas kampaņas, mēs skatāmies, kas strādā, kas nestrādā, vai šis virsraksts, vai šī bilde, vai šī krāsa, vai šis. Mums tā ir reklāmas pēdējās, kur visot violet kaut kas tur griežās visu laiku. Nu, ko dīvai mēs darām? Nu, tas ir, zini kā, es pats tāds, likās prikols tā pateikt. Jo man viena sieviete pēc tam rakstīja, viņa tāda, prāc, es arī gribu būt tā kā trakais zinātnieks, es arī gribu darīt kaut ko tādu. Un es vienkārši uzrakstīju, tu vienkārši dari. Dari, prie. Nu, vienkārši dari. Tā kā, nu, do it. Just do it, jā. Tā kā Nike, just do it. Nu, a, ko tavs sieva saka? Par ko? Par daudz enerģijas tu. Nu, es nezinu, nu, normāli, man patīk. Tas tāds par ko jūs kastiet? Par kaut kādiem sīkumiem. Mēs nekad nekasamies par normālām lietām, mēs kasamies par sīkumiem. Gita saka, mēģi, tāpēc... Piemēram, izkas aizmirši iznest, piemēram, kaut tādu. Nu, tādu reāli. Nu, mums nav tā, ka mēs tur nereāli. Nu, nezinu, mums ļoti labs attiecības ir, mēs ļoti labs atdzīvojam. Nu, nevar salīdzināt, mums mēs tur... Kā iepazināties? Akal tu pēc savām teorijām, grāmatiņām uzstartē? Nē, tur bija interesanti. Tur savā citādāk? Es dzīvoju tādā dzīvokļa mājā, un man bija 18. dzīvoklis. Vai 8. Viņai bija 17. vai 7. Vienā mājā? Jā, vienā mājā. Un mēs iepazināmies uz kāpņu telpā. Pat vienā kāpņu telpā? Vienā kāpņu telpā. Boring. Jā, un tur mēs iepazināmies. Tu kā kāpņu telpā, tu esi... Nē, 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 es tu ir čauč. Kāpņu telpā. Nē, nē, tur bija interesants. Es nepastāstu, tas ir labs vārsts. Dā, dā. Mēs tur tā kā čau, čau. Un tad es laidu reklāmas no tā dzīvokļa. Un tad viņi uzrakstīja, ej, a tu esi mans kaimiņš, tu reklamējies? Es tāds, jā, nu čau. Un tad es... A, tev jau backgrounds. Nē, nu, man bija kaut kas, nu, backgrounds, jā, viņi redz, viņi tas pats backgrounds, jo tur tā, nu, tas dzīvokļi vienādi viss ir. Nu, ziniet, vienādas virtuves. Un viņi uzrakstīja, un es pasu, davai. Un tad es atceros, es biju tā pārmīzis jēgu. Es gāju pie viņas, nu pie bungājos. Tad es biju ļoti pārbīdies. Es tur piebungājos, viņi atver durvis, tur tāds čau, čau, tu man tur uzrakstīja, kaut ko sāks, es tādā neatceros, bet es atceros to sajūtu, ka es biju ļoti, nu, pārbījies. Nu, tā kā rītīgi pārbījies. Un tagad nebija konfident, tad mēs sarunājam kaut kur aiziet, es ieteicu, es uzreiz teicu šitā, davai, ejam ēst, Tex-Mex, vai kaut ko tādu, ejam ēst. Un tā kā zini, konkrēts piedāvājums, jo viņi man arī stāstīja, ka viņai ļoti patīk no manīm, kad viņai besijot iepriekš kaut kādi džeki, tur, nu, tur čau, nu, tur kā iet. Ķipa, es nepiedāvā. Ko dari? Vai Iezai. Nepiedāvā kaut ko konkrēti? Ķipa, ko tu dari, kā tev iet, tā visa fiņā. Nu, kā tas ar tevi iet? Ej, mēs. Es saku, davai, ejam, daram šito, ejam uz kino. Kur tu aizvedēsi? Un es zinu, kā parasti darīt. Kur tu aizvedēsi uzreiz? Toreiz Tex-Mex. Jā. Bet es neies Tex-Mex, bet Tex-Mex. Un, jo es pārēju visu laiku, tā kā man bija tāda filozofija, es to piedāvāšu nāk līdz un es iešu tāpatā. Nu, kāda starpība? Tipa, ejam uz kino, es iešu tāpatā. Nāks līdz, dzīves, nu, tāda filozofija. Man ja nenāks līdz, es iešu viens. Jā, es ļoti bieži eju uz kino viens pats. Tātad ar Gitu iepazinies trepu telpā? Jā, jā. Un pateicu uzreiz, ej mēs, viss, ko tu... Nopmēram tā. Viņa labāk ziņa, viņa ļoti labi atcerās lietas. Un viņa saka, ej mēs. Nu jā, viņa tāda labi.
Un tāpēc gāja? Jā, ja viņi jau bija redzējis, ka tur kaut kur tur zīmējies. Jā, bet es atceros, biju ļoti pārbijies. Es atceros, tas bija tā. Tu biji pārbijies ar visu savu kapu teoriju, vai? Nē, tas jau bija sen apakaļ, nu reiknies. Tas bija tagad, es tieši sāku. Man liekas, jā. Tas viņa tāda, tāda lelīta, smukulīta. Jā, man sieda ļoti skaista. Jā, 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 viņa tāda lelīta. Tāda smalka. Nu, labi, nu aizgāja tā est. Ko tu viņai stāsti? Cik tu esi krūts? Es tā neatceros. Nē, mēs šķiet kaut ko runājam. Mums ļoti labi bija daudz stenšas interesē. Manai sievei ļoti patīk techno mūzika. Man īstenībā nepatīk techno. Man, nu, es varu klausīties, bet man patīk tā dīvaina mūzika. Man patīk tā kā Hans Zimmermann, soundtracki. Man patīk... Zimmermann, tas jau ir kino mūzika. Man tāda mūzika patīk. Es tādu arī klausos. Es klausos Wrath of Man soundtracks. Man tāda patīk. Es varu uzlikt tevs tā. Nu, labi, nu, pēc... Aizgājām pārēdām, nu, un cik ilgi pagāja laiks līdz gulēt tiešanai. Tu uzreiz sāki savu metodu pielietot, sāki broktiņai virsū. Nē, nē, nu, bišķi bija tā, jā. Jā, jā, jā. Man liekas, ka bija tā. Nē, es tā, es kaut vārds neatceros tik labi. Es negribu arī, nu, iedošu to piemēru. Negribi samelodies? Nē, es negribu samelodies, un zinu, kas vēl man ir tā. Man ļoti liekas, ka cilvēki melo tie, kas stāsta lietas, ka viņi tā kā, ot bija tā un šitā, es teicu šādi, par lietām, kas notikušas ir 5, 10, 20 gadus apakaļ. Tāpat kā, man liekas, man vienmēr ir interpretācija. Nu, protams, tur taču neko neatceries, būsim reāli. Taču pat neatceries, ko tu aizvakar ēdi. Nu, sajūtas atceries. Nu, jā, sajūtas tu atceries. Un... Bet ne nu, maybe kurš... detaļas jau izplūst. Varbūt kaut main lieta, ka zini, tur bija tā vieta, vai arī nu, tur tas. Bet es vienu lietu gan atceros. Tas bija, man liekas, pirmā diena vai otrā diena. Es atceros, bija interesanta situācija. Bija kaut kā mēs tur bijām, un bija kaut kāda vēl tur džekiņa, kas tur mēģināja piesaistīt uzmanību. To es atceros, viņai tā kā viņu parāvu, un tad pirmo es bučoju viņu. Bet viņi nebija gatavi, es atceros, tas bija tikai dīvaina lieta. Jā, tas bija... Tu jau tika, ka tava baby ir apdraudēta, tava džekiņiem ir interesas. Nē, man likās, ka citi tur mēģina piesaist uzmanību, man vajag kaut ko izdarīt. Un es atceros, tas bija tāds... Jāsāk buču. Jā, jā, jā. Jāsāk iečurāt teritoriju. Nē, nu, ķipa, bet nu, to, es, to gan es atceros. Jā, un cik tev pagāja no iepazīšanās līdz gultoju? O, es neatceros. Nu, ne jau pirmajā vakarā nesanācu. Nē, nē, pirmajā vakarā nē. Bet tagad tu esi laimīgs. Es neatceros, es negribu Jā. Kā ir īstā sieviete, tu tā kā viss jā. Pareizi bija. Jā. Es to pajautāšu, kā Kiviču parasti jautā. Kavies esi? Jā. Kāpēc? Nē, nu, es esmu dabūjis pa mudu daudz, bet es tas varu kavies. Es arī esmu iedevis kādā mudu. Savu fizuhu dabūt pa mudu? Jā, jā, nē, nē. Nu, es viņš biju ļoti... Es sāku iet uz sporta zālu 19 gados, un es laikai uz sporta zālu no 19 gadu vecuma. Es viņš biju ļoti ievis, ļoti kalsens. Tagad es varbūt tur normāli kaut ko izdarīju, es biju ļoti tievs, un nu jā, es dabūju daudz pamotis, esmu atspārdīts un tā, bet nu tas pat atspārdīts. Jā, ka lielāka džeka, nu zināt, tu pamatu skolā, vidusskolā. Nu, viņa pēdējais kaut viņa tagad jau tādā apzinātā vecumā. Es esmu kāvējis MMA, boksa ringā, tad es arī pamotis dabūju, a kā pa galvas dabūju, tad visādi. A kur fiška iet un dabūt pamoti? Nu, redzi, iet trenēties redzi, MMA. Ir fiška būt gatavam. Ir fiška. Nu labi, tu MMA skaits, tu paļibom dabūsi. Pat, ja tu esi stiprāk, dabūsi pa minūtību, pa galvu. Bet ir fiška būt gatavam, ja kaut kas notiek. Saprot? Ir fiška būt gatavam, ja kaut kas notiek. Tāpat kā... Tāpēc ja, ej un dabū un pa galvu kaujas. Tu ej un trenējies. Tas, ka tu dabūsi pa minūtu, tas ir vienkārši process treniņa. Iespējams. Jā, var arī trenēties bez dabūs no imguras un iedos pa galvu, un tāpat būs pieķēts vai 2-3, un tu tāpat visiem nenorēģēsi. Bet ja būs kaut kāda situācija, kur tev aizstāvēt sev vai savu ģimeni, tad tev, vismaz tu būsi trenējies. Tev ir sanākas šāda situācija? Nē. Nu, redz. Pagaidām patukšu. Un es arī ceru, kad arī nesanāks, un tas ir ok. Nu, zikā, kāpēc tas ir, nu, tas nav tā kā mērķis, ka es eju, lai kaut kas kaut kad notiktu. Nē, tas vienkārši. Ja tu esi gatavs reiz kauties vai izrūvēt kaut kā? Nē, nu es ticu, ka vienmēr vajag izrunāt, nevajag kauties, tas ir tā kā pēdējā lieta. Bet ja mani sāk fiziski vai mani ģimeni apdraudēt, es kaut, es sistu. Nu, es dotu, bet... Jā. Es pat nemācu kauties kautos. Es esmu, ka es māku kauties, bet es kaut ko... Nu, kaut ko, ja tu ej tajā MMA vai kā viņus... Nu, bet tas arī, lai tu sāk, nu... Man ir bijis iespēja pacīnīties ar džekiem, kas, nu, tā kā profesionāli to dara. Nu, tur tā kā tāds, nu, tur nevar salīdzināt. Nu, tur nevar salīdzināt. Tikai dabūju iekšā katreiz. Tur nav. Un, ne, es esmu arī ar black beltiem jiu-jitsu kaut ko darījis. Nu, tur nereāli, tur neko neizdarīt. Tur vienkārši mērķis. Tur vienkārši to liekas, ka tu nesaproti, ka notiek vienkārši tu gatavsies.
Bet tā kā tu, principā, pa naktīm apkārt nestegāju, tu esi tāds diezgan pareizs žeks, laicīgi mājās, disciplīna. Laicīgi neesmu mājās, bet es... Nu, izņemo tās reizes, ka tev ir cigāru bērni. Nu, nē, reizes. Man mēdz patusēt ofisē ilgāk. Jā. Bet tu normāli, nu jāmauc. Mēdz, vajag action, vajag action. Tu arī piepiļīties mēdz. Kuldz? Piepiļauties, jā. Kādreiz jā, bet tagad es neesmu piedzēries, es nezinu. Es neesmu vējams vai tādu. Tu pat nezinu, bet tu neatceries, kad tu esi pēdējoreiz piedzēries. Nē, es tā neesmu piedzēries. Man patīk citreiz vienam pašam iedzert. Bet manai sievai tas nepatīk. Tu apsēdies virtuvēji izvaldes pauču un vienkārši iedzer? Nē, man patīk vīnu izdzert. Man kaut kā man ir tendence citreiz, gribas tā kā pabeigt viņu, bet nav tā, ka es piedzeros. Nu, es nepiedzeros. Es vienkārši, man... Tev nav tādas pieredzes, kā ir piedzeros? Es esmu, protams, jā, bet nu, tas vēl bijis, nezinu, nepatīk 16 gados, nu, nezinu, 20 gados. Nē, es tā piedzeries sen, jā. Tagad tu kontrolēsi savu dzīvi. Kaut gan, es gribu taisīt baigo tusiņu savu 30 gadu jubilejā. Es tā organizēju man savu plānu. Mani uzveicinās. Nu, davai. Davai, es uzveicināšu tev. Būsim uz vienu cilvēku, kur piedzersies. Ja tev, nē, es tur daudz. Tavi kolēģi jau, protams, no tevis baidīsies, nepiedzirsies. Mums ir ļoti traki tusiņi bijuši. Mums Jāņi parasti ir tusiņš. Mums Jāņos pēdējos divus gadus pēc kārtas mēs organizējam pie manīm Kalnos. Un tad tur crazy. Kalnos? Tas ir Nīgdens pagasts saldus. Jā, jā, jā. Pie Lietuvas robežas. Tad tur ir crazy tāds actions. Tev tur ir kaut kāds lauku mājas? Jā, tur man dzīvo mani vecāki. Un tur ir tā kā, jā, tad muzejs mums ir, viesu māja un tā kā vecāku māja. Un tad tur tanta arī dzīvo. Tur tāds tā kā māja, tāds kompleks. Okay. es tā sievai stāstīju, ka man tur māja kompleks, tur viesu māja, tur muzejas. Viņa domāja, ka tur mūža, cik biezais. Ka tur būs viss, bet atbrauc, nav tik trāk. Bet tur ir ļoti smuki, tur ļoti smuki, tur nav nekas slikts. Bet tur nav tā kā tāda villa, vai ne? Tas es varbūt nepārstāstu. Bet nu, tur smuki forši, tā kā daba. Tas ir rītīgā daba. Es tur īstenībā nesen aizvedu savu moci uz ziemā, lai pabraukātos. Tas bija smieklīgs. Aizvedu savu 350 kubika metru. Tas ir krosam. Nu, enduro viņš skairās. Viņam priekšā lampa, viņa lielāka bāka. Aizvedu. Un tur izrādās man netāli ir MX trase, kas ir motocross trase. Tur tieši blakus, kur 3 km. Un tad mans tētis pirmajā dienā pabrauc divus apļus, tāds jau noguri. Labi, pietiek. Nākšajā dienā viņš uzkāp uz viņu. Un ceturtajā līkumā kaut kāds pampaks palicās parā ručkā, mocis aizgāja šitā te, pats uz muguras, un tad divus mēnešus nevarēja paiet. Un to viņam vairs nevajadzēja. Bet viņš bija gatavs moci pieriklēt, saprot. Jo es biju nopirkt, viņš šās, davai, sorry, nu, jaunībā. Tev ir 29, tad tev fātrīts jaunāks pa mani. Nu. Jā, viņam kaut kāds 56, 54, kaut kā tāds. Nu, man 58, labi. Jā, nu viņš arī pabrauc, sasit muguru. Es gan negribētu tagad braukt ar kaut kādu krosa moci trasai. Tāds adrenalīns ir labs. Nē, nē, nē. Viņš bija gatavs, viņš bija tik tūl, lai saprot nopirkt viņu, tik tūl. Viņš jau bija skatīties, jau viss bija gatavs, viņš bija pateicis savai, nu, manai mammai, ka viss labi, es pirkšu, viss kārtībā. Un tad viņš sasitās ar manai, un to es nevajag. Tad viņš tu palīdzi viņiem, tev ir vajadzība viņiem, vai viņi paši tiek galā? Viņi paši tiek galā. Viņi mani ļoti daudz palīdzējuši. Nu, tā kā saistībā ar finansēm, tā kā es biju universitātē. Vai tev bračkas mās? Bračka man ir viens, viņam ir 16 gadi, viņš pie manīm strādā. Viņš pie tevi strādā? Jā. Viņš montē mūsu video. Čakarē viņam smadzenes? Nu, es viņam pieprasu augstāko kvalitāti. Viņš ir kas montē, man ir šovu, ja kas. Yeah. Jā. Normāli, ne, no montāžu žiedokļa viss normāli. Jā, jā, jā. Viņš ļoti labi, man liekas, to dara. Ļoti spējīgs. Viņš ļoti ātri dara lietas. Kaut vai viņš tur mācās, hokeja spēlē, bet... Bet tev, principā, diezko neizmaksā. Tur pat birojā taisto, es redzēju, tev tur gaismas stāv. Nē, izmaksā, iedrušu piemēram, kas man izmaksā? Man izmaksā Džeks, kas filmē. Tas ir viens, kas atnāk, uzslēdz kameras, ieslēdz, parūpējas, kad... Čipa Mārts. Jā, piemērs. Tad man izmaksā, man ir dāma, kas pie mums strādā, kas atbild par visu saturu. Viņa meklē viesus, viņa pārbauda gramatikas kaut kādas kļūdes, viņa uzraksta, ieliek thumbnails, visu to. Un tad man ir trīs editori, jo to, ko varbūt cilvēki nezin, mēs liekam četros kanālos, četros. Un ganīs visās platformās, ganīs kādu dienu. Un tas viņš čakars ir. Nu jā, bet mums angliski lielākais saturs īstenībā ir. Var pastīt Instagramā, piemēram, tur ir visi angliski. Zini, kas man lielākā... Es domāju, tev arī tā problēma, tas ir to, kā tu ir šī... Nu, tu uzrunā cilvēks, ne visi grib piedalīties. Mm-hmm. Un šie atteikumi viņi bišķi bliež pa smadzenēm. Jo es... Tu saki, ka tev baby to dara, jā, mums ar producentu Eriku ir vienošanās, ka es to daru. Mm-hmm. Un man reizēm
Bāc! Nu, cilvēks negrib runāt, nu, viņš tev tā arī pasaka, bet tev liekas, vā. Un šie atteikumi, nu, kaut kā ieblieš pa smadzenes. Es nezinu, man tas ir tīri. Man patīk tas teiciens, tas ir tikai tagad, nē. Es pēc mēneša atkal uzrakstu. Man tādi daži, man ir daži viesi, okay, kuri nerijā labi. Bet tu to nedari, tev dara baby to. Ja prieši pats darīju, es jau pašā sākumā pats organizēju. Tagad man tā ir. Jo, kā man producenta pareizi to noformulēja, ka tu, kā vadītājs, kurš uzaicina uz sarunu, ir pareizi, ka tu pats arī aicini. Tu aicini pie sevis. Nevis tu aicini caur starpnieku, bet tu aicini pie sevis. Tā kā tu pirms sarunas minēji, nu, pīlēns nekoļījās, jā. Es pats uzrakstu pīlēnam, mēs nokomunicējam, viņš atnāk. Nu jā, nu tā ir mana kļūda ar jā, to. Te ir baigā lieta, ir kaut kāda nesaprotama producenta, kas piezina kaut kādiem mana cilvēkiem. Jā, es pats esmu tas, jā, kas es esmu. Es uzaicinu cilvēku, un vai nu viņš man atsaka, vai nu viņš atnāk. Jā, nu iespējams, iespējams. Tā arī varētu būt iemesls dažreiz. Bet tie atteikumi ir nepatīkami. Es pateiktu, nu, viņi ir visu laiku. Mums ir, nu, tu liekas, blēt, nu, okei. Okay. Kaut kādā brīdī, īpaši, ja dabūt divus, trīs atteikumus no vietas, tu liekas, es redzēšu interesanti piemēru. Mums katru dienu notiek no 11, nu, jā, 10, 11 līdz pat 30 tikšanām dienā. Ar klientiem potenciāli. Mm. Un katru dienu atsaka 80%. 80. Jā. Bet 20, tā kā 20 pērk. Nu, vat piemērs. Normāli. Es pa podkastu tieši tāpat domāju. Ja kāds piektais pasaka, jā, viss kārtībā. Jā, tas ir normāls. Normāls process. Mēs tagad īsmā, mums ir tā kā problēma, bet mēs it kā mēģinām risināt viņu caur Lūšsoft datubāzēm, caur vēl pāris lietām, kad man vajag tos viesus atrast, kuram, tā kā, nu, zini, kuram. Ja mēs te ceļam to latiņu, ka tur mēs gribam, lai varbūt tā latiņa lielāka. Jo šobrīd tā latiņa bija virs miljonu gadā, tad mums tad nāca. Bet mēs gribam pacelt vēl to latiņu. Nu, mums tā tēma ir tā, kā tu teici, par naudu, bet īsmā es no tēma aizgūbu vai labu ideju, ka varbūt runāt vairāk par to, a, kā tev ir ikdienā, kā tev ir brīvība, vai tas uzņēmums tev palīdzēs dabūt to brīvību un to. Jo arī, nu, teiksim, mēs runājam par to, tā ir tā būtībā, tāpat ir pārdošana. Cilvēks, kurš zvana klientam, 9 no 10 viņu pasūtīs dirst vai vienkārši atteiks vai noliks klausuli, vai ne? Un jā, tas viens tas ir. Pats. Nu jā, bet tā kā tu to dari. A cik tev atsaka? Cik tev, nu, piemēram, uztais 10? Diezgan daudz. Nu, ir cilvēki, kuriem mēs ilgi esam sarakstē. Viņi tur, viņiem tā kā gribas, bet tā kā, un tā viņš beigās saka, oh, man būs koncerts rudenī, un man tas būs, nu, tad būs vajadzīgs, tagad es negribu atklāties, nu, tā. Kurš ir tāds viesis, ko tu gribētu, bet tev nav atnācis? Nu, mums šobrīd iet pārnus uz Atleru, viņš nevar izlēties datumus, es gribu viņu parunāt. Es viņš vēl pazīstu, es viņu sveicināju. Super vecis, un viņš daudz savā dzīvē izdarījis, man būtu ļoti interesanti ar viņu parunāt. Viņš vienkārši nevar, nu, tik skaidrībā ar saviem datumiem, es viņam mēnesi uz priekšu piedāvāju tos datumus, bet es ceru, ka viņš atnāks un būs interesanti. Okay. Ir cilvēki, kurus es gribu un kuri nenāk. Būtībā ir. No trīs piedāvājumiem viens parakstā. Ā, no trīs, tad tev labi statistika, man liekas. Tāda ir statistika. Tā ir ļoti labi statistika. Jā, bet es to daru pats. Tas mums ar producentu bija, tā kā mēs sākām šo projektu, viņas uzstādījums, ka es pats uzrunāju cilvēku. Ko to producenti dara? Producentē norganizē visu šo. Norganizē visus atbalstītājus. Nu to viņi dara. Norganizē visu montāžu, visu ielikšanu, vispār es atnāku tikai novadu sarunas. Jā. Un neko par to visu nezinu. Nu jā, redz tas. Nezinu par naudas plūsmām, nezinu neko. Jā. Saņem kaut kādā brīdī to, ko, kurā brīdī viņu uzskat par vajadzīgu samaksāt. Un viss pareizs. Es esmu tikai, nu, ja es atnāku parunāju. Bet es gatavojos tiešām 3-4 dienas, jo parasti katrā dienā ir divas sarunas. Un jā, es beigu noteikti. Cito bieži notiek viņas reizi nedēļā?
Nē, reizi divās. Ah, reizi divās, jā, es sapratu. Nu, tā ir katru pirmdienu noklātu. Ah, ok, sapratu. Mm. Jā, es mēģinu nu, katru nedēļu. Jā, mums arī nu, katru nedēļu iznāk. Teiksim, ierakstamies divas sarunas vienā dienā. Ah, nu jā, mēs līdzi. Līdz ar to divreiz mēnesī, bet tu noklāji visu jā. Mēnesi. Jā, es tāpat daru. Mēs mēģinu divas sarunas nedēļā. Jā. Bet katreiz pa vienai? Nē, nu dienā divas. Dienas, jā. Nu, ir dienas, kad viena, ir arī dienas, kad bijuši trīs. Bet tev ir plus tas, ka tu tā kā esi, tev nav nu, jautājumi uz lapiņas un nav telefonā jautājumi. Nē, ir jautājumi. Es neredzu. Kompi. Nesadzēsi? Tev kompis priekšā. Jā. Nē, nu kompis sāniņā. Es tevi viļos. Kāpēc? Man liekas, re, kur vien džeks dara tā kā es. Nu, redzi, man bet es arī eju tā kā flow. Tas nav tā, ka es vienmēr visam iziet cauri. Man tur ir tādas tā kā vadlīnijas. Nu, kas vienkārši. Man nav nekā. Es teiksim, es skatos 3-4 dienas. Visi, kas par tevi ir. Visi tavus ierakstus, kā tu vadi podcastu, kā tu pats nu, visi, kas par tevi, visi informāciju. Un es atnāku tagad ar tevi apsēžos, man nav neviena jautājuma, ko es tev uzdošu. Nu, okay. Es tevi ierogu, es tev mēs sākam runāt, un nu, kaut kā runāt, bet, es, tev pateikšu, bet es, zinu tēmas, es zinu tēmas. Es zinu, kas tev patiks, tev pateikšu. Nu. Man viss vienā ierakstā, vienā kadrā. Nu, mums arī vienā kadrā katru. Es domāju to, ka es aizēju pačurāt, bet principā mēs arī nekad neko jā. Neizgriežam. Nu, okay. Bet tas man arī, es domāju, tev patiks. Pat, ja es kaut kādu stūbību sarunāju, kas arī faktoloģiski neatbilst, nu, principā nelaboju. Nu, tad kāpēc? Es sagatavojos, es tas normāli man liekas, ka es gatavoju. Nu, es pierakstu kaut kādas lietas, kas man liekas interesantāk. Es vienmēr domāju, kas autori varētu interesēt. Apo, tas ir tas, ko es nekad jā. Nedomāju. Nē, es vien domāju. Es vienmēr domāju, kas man interesē. Bet cik tu esi to darījis ilgi? Tu esi darījis vairākus gadus to? Trīs. Nu, ah, trīs, ok. Jā. Nu, es tad mazāk. Es pirms tam tāpat... vispār nekur nebiju publiski. Nu, šitā tēmā. Es biju vienmēr aizskatūs. Ah, ok, ok. Bet tu esi tajā tēmā, kas ir, I guess, movie production, films, kaut kas tāds, ne? Nu, jā, bet nevis runāt. Bet stāsti par to, tu domā, kas autori interesē. Es domāju, kas mani interesē. Nē, es pīnu gan sev. Es gatavojos tev. Kāpēc es vēl neprastu par visiem kartiņiem vispārējiem? Es to visu jau zinu, es sagatavoju. Nē, tas ir nav interesanti. Un līdz ar to, tagad vēlreiz tev prasīt to, ko es jau zinu. Man ir boring. Jā. Man ir interesanti runāt un uzdot jautājumus, kas mani interesē. Un man pofig, bļaģ, nu... Tā laikam nevar izturēties pret cienu skatītājiem, tā laik, bet man principā ir pofīgi. Man viņi visu laiku dot kaut kādus tur navot, kas, piemēram, šodien iznāca raidījums ar Grevcovu, ja. Džili, bā, mēs tev esam vīlušies, bā, nofīgi Grevcovu, ja. Man ir interesanti paklausīties arī Grevcovu, es ar viņu runāju. Un tie skatītāji neietekmēs manu fišu. Mm-hmm. Man ir interesanti tas, kas man ir interesanti. Es tev runāju, kāpēc tev neprasu tos jautājumus, kurus es jau zinu. Jā. Es esmu 4-5 dienas klausījos, ko tu darīji podcastos un tā tālāk. Priekš kā man tagad imitēt jā. Savu interesi, tu ir tev pajautāšu par kartīnu halli, kā viņi tur pēc tam tu tur darīja to, kā pārvācās bērnu pasauli. Man būs garlēdzīgi. Es domāju tikai par sevi, es ļoti egoistiski. Okay, ja tu saki, ka tu domā par skatītāju, es nedomāju vispār. Nē, es pārbīnu jautāju. Tu var redzēt manās šovās, kas bieži viņi jautāja, ko tu ieteikti man darīt? Nu, zini, es tā kā, tas arī varbūt, ka es dabūju kaut ko, kas man interesē ļoti. Bet es domāju gan, es domāju, ka tu autori interesē. Davai, ko tu ieteikti man darīt? Okay. Jā, ja tu esi redzējis kādu G-spot produktu, nu, maybe tu ieteiktu, noteikti tev. Es nezinu, ka es baigi pārsteidzis, ka tu savos video, ko tu publicēji YouTube, nekad nekas nav rakstīts, ne virsrakstā, nekas. Vārds, nu viesa vārds un jūtīgas tēmas. Mm-hmm. Nu tā kā es to noteikti ieteiktu, bišķiņ ielikt. Tev tu rakstu 250 štukas gadā? Nu kaut ko es ieliktu, kaut ko tur, tā kā, kaut kādas key lietas, kur runājot par tur, nezinu, tur tēma. Tas ir viens. Otrā lieta. Nepārcauc viesi. Nē, tas nav. Tas mums labi. Jo dabiskāk ir labā, man liekas. Nē, cipa... tāpēc es vienmēr, ko daudzi, bļaģ, tavies komentāros raksta un nesaprotu. Man nav intervijas. Man jā, sarunā! Es to paša. Ak, Dievs, tāpēc nezinu, man bija tāds dokuments, ko es iedevu pirms atnāc. Tev iedot dokumentu, un tu rakstīji šitas tevi. Es tev varu parādīt, tas nav joks.
Tā kā mums var parādīt telefonā, ka man ir dokumentus, ko iedod, un tur ir rakstīts šitas. Šī nav intervija, tu vari arī uzdot jautājumus. Tu viesim lietas parakstīt dokumentu? Nē, es parādu lapu. Nu tā kā lapa tur ir. Tu parādi lapu un tur ir izlasīt sarunas mēķis, sarunas formāts un tas. Tu nevar viņam tīri cilvēci. Nē, es viņš nestāstu, kāds man process bijis. Nestriski, tā ir, manuprāt, tā īsmēr. Bet nu, tas tāds process ir. Jo citreiz, man bija tā doma, es šito no Joe Rogan paņēmu, ka es ar tevi nerunāju vispār, pirms mēs sākam. Tu vienkārši jā. Nāc un mēs sākam. Lo, či tas ir baigais. Redzi? Man cilvēki viņi kaut redzi. Ko sākt runāt pirms, es saku, mēs tur izrunāsim. Jā, man tas pats ir. Es arī baigi distancējos. Zini, ko es pamanīju? Jā, tā ir pareizi. Bet es pamanīju vienu lietu, kad es tādu baigi labu lietas pamēģinājis, kad es bišu pirms es saku, es paprasu vienu lietu, kas tevi interesē, ko tu gribētu pateikt šodien? Un es vienu tādu lietu daru. Davai, ko tu gribētu pateikt šobrīd? Pats uz savā. Nu, okay, domāju, tad bez laidā apakā. Nu, kas ir tas? Tev bija kaut kāda fiška. Es zinu, ka es vienmēr reizu kaut kādām intervijām. Man ir pāris tēmas, kuras, es domāju, šito es šodien pateikšu. Droši vien tev arī, nu, tu nāc, tev arī droši vien, nu, pāris lietas, kuras pārējais improvizācija, bet, nu, pāris točno man liekas, ka jāpasaka. Ne, nu vajag, nu tas, kas man ļoti palika atmiņā no iepriekšējās semināra, kad tavas rīcības nerada rezultātu. Vēl vienreiz, tavas rīcības nerada rezultātu. Bet tas, kas rada rezultātu, ir tas, ko tu ieliec iekšā tajā rīcībā. Un to es uzskatu par priekšstatiem. O, diezinu sarežģīt. To es sauc par priekšstatiem. Iedošu tev piemēru. Iedošu tev, bet, piemēram, es un tu. Mēs tā abiem diviem mērķis, mums ir piezvanīt 100 augstos zvanus un sarunāt davai 10 tikšanās. Kas ir augstais zvanus? Nu, kad tu, es man nepazīstu, man zvani pēkšu kaut kāds random numurs. Ah, okay. Sarunāt 10 tikšanās. Ja tagad es ticēšu, ka man viss izdosies, es visu mācēšu, man viss būs krūta, es arī likšu iekšās enerģiju, es zvanu un sarunāšu 10. A tev būs tāds, nu nē, nē, nu, tagad, es nezinu to, kas tāda augstais zvani, bet kāpēc man to darīt? Nu, cipa, tu izdarīsi tās 100 zvanus, bet tu sarunās varbūt vienu, kuru tāpat neatnāks. Nu, vot. Un tāpēc tas priekšstats ir tas, kas īsmā nosaka rezultātu. Nevis tavs rīcības. Jo viss runā tikai, nu, davai dari tur 100 zvani, davai dari reklāmas, jo man arī bijuši, nu, man ir bijuši tūkstošiem klienti. Nu, tā kā tūkstošiem. Un reāli es redzu, kam sanāk un kam nesanāk. Un zini, kam sanāk? Sanāk tiem, kuri vienkārši tic, ka viņiem izdosies, ne uz ko skatoties. Viņiem izdosies. Varbūt ne tagad, varbūt ne pēc mēneša, bet izdosies. Un tam sanāk. Tu lieto vārdu priekšstats. Man vienmēr tas ir, man izveidojās kaut kāds priekšstats, kad es nāku runāt ar cilvēku džispatā. Man ir kaut kāds savs priekšstats, un bieži vien sarunas gaitā šis priekšstats mainās. Man bišķi mainās attiecībā uz tevi. Vajag sinčīgi žēk. Un ļoti mērķtiecīgs. Ir ok. Mēs varam tā nodīvot, ka tu, nu, action priekš mūsu skatītājiem, šobrīd tev ir podcasts 6500. 1. jūnijs, pārbaudot tavu komandu, ir 10 000 sekotāji. Bet es nesaku, ko es domāju, tas sekotājs. Nē, man liekas interesanti. Nu, labi. Vienkārši, nu, tas ir pārdošanas fenomens, kā tu savu podcastu, jo, nu, stāciju par naudu un piķi kā pelnīt, Huļin, tu nevar tad viņu, nu, vienkārši varam uzstāt tādu dīlu? Nu, varam. Davai. Yes! Pirmais jūnijs. Vai vienais jūnijs, tā jūnijs, pagad, cik jūnijs. Laiks ir? Jūnijs, normāli vēl. Bet kas par atsimtēt ir? Mājas, nu, pusotas mēnesis, gandrīz nepilnas pusotas mēnesis. Mēs visi esam fleksibili. 10 000, jā? Jā. A kā, kā dīlu? Šobrīd tev ir 6,5. Ja es zaudēju, es tev atnesu cigārus. Ja tu zaudi, ja es vinnēju, kas tad notiek, kaut kā vajag kaut kā dīlu uz Lincolnā. Nu, maratonu es neskriešu. Es tev uzlieku šo... 1. jūnijs, jā? Jā. Es tev uzlieku foršas vakariņas. Foršas vakariņas. Nu, davai, davai. Vakariņas. Jā. Jūnijs, 1. jūnijs. 10 000 subscribe. Okay. Ja es vinnēju, tu man vienkārši piļienu uzliec. Jo vakariņas man neinteresē. Kas ir piļiens? Nu, tu man uzlieks dzēriens. Ah, okay, pasēdēsim okay. Jā, davai. Padalīsimies. Yes. Es to atceru, es pierakstīšu, mums viss čotka būs.
1. jūnijas. Vienkārši tāds. Vai reiz to padod, zini, kā jau ir? Es taču skatīšos. Es līdzi. Es jau šobrīd 6,5. Es jau šodien izdarīšu kaut ko. Jā, jā. Nu, vienkārši. Tavs produkts pats sevi pārdod. Vari pats sevi pārdod. Bet... Es sevi pārdodu. Bez tavām visām grāmatiņām, bez Tonijiem, Robinsoniem. Bet tas ir, zini kā, jautājums tev. Nu, nu, tu tā kā baigi žoski salīdzini. Nu, tā kā tu salīdzini īstumā, nu, es nezinu, drīkst tā teikt, ka šis ir tavs tā kā pamatlieta? Tā drīkst teikt? Nu, šobrīd nē, viena no. A, nevar teikt. A, nu, viena no. Mm. Redzi... Nu, man ir teatrs, kino. Nu, nu, jā, nu, labi, grūti salīdzināt, jo man jau šis ir tā kā... Like, on the side thing I like to do, kā hobbijs. Nu, tas bišķi tā, jā, bet nu labi. Bet tas ir tavs instruments, kā sevi piārēt. Un līdz ar to jautājums, kāpēc tu šo savu instrumentu neraskuķēji, ja tu esi tāds profesionāls pārdošanā un tava komanda. Bet man tas instruments, nu, labi. Jā. Es tev varu pateikt, es tev iedošu piemēru. Tu taču būtu priecīgi, ka tev nav 6,5 tūkstoši, bet 20 tūkstoši. Nē, es tu nebūtu. Tu taču saproti, ka cits aborots uzreiz sākāt. Es tev nebūtu. Arī daudz vairāk cilvēku uzzinās par to, ko tu dari un iesaistīsies. Jā, bet tas nav, bet tu reāli, man liekas, skaties to abonumentu, kā abonuments nav noteicošs faktors. Man liekas, faktors ir, ka skatās to. Jā. Bet tur jau tā lieta. Nu, teiksim, kā mums ir, nu, ir te 20 tūkstoši, skatās vienalga ne mazāk par 18 tūkstoši. Nu, tas vienalga, nu, tu viņiem parādies visiem abonamentiem. Nu, labi, bet man īstumā video visu pāris 80% no brauz, tā, nu, ka ie YouTube izlec. Tas nav mans nu, subscribers. Bet labi, bet deals ir, nu, deals ir. Jā, pēdējais podcasts, nu, tev ir 6,5 tūkstoši, ir kaut kas divas nedēļas pagājušas, Hmeļnicki, piemēram, Grindex, kas bija ļoti interesants saruna, un viņš tiešām ļoti interesants džeks, es arī ļoti interesi noskatījos. Un ir kaut kā 3,8 tūkstoši, ja? Divās nedēļās. Nu, nu, divas, nu, ir maz, jā. Bet tā ir cita problēma. Bet viņš ir nenormāli interesants, teiksim, viņš atnāk pie manis, sarunā tieši to pašu, un viņš dabūtu vismaz 30 tūkstoši ar šo pašu tekstu. Tas ir tas par to, kā es nepārdevējis pārdod labāk, nekā tu kā pārdevējis pārdod. Redz, es tev vajag tur, zikā, žosku man tā pateikt. Jā, es tev draiskoju. Nē, nu, ļoti labi dari. Man liekas, tur jau arī daudz, kas ir to pašu YouTube. Es nezinu, man liekas, kaut kas nav jau tikai ar to saistīts. Jo es lieku arī saturu, kas man ir cits saturs, ja tu esi ievērojis. Nu, tā kā savs saturs. Jā, tam ir mēri mazā. Tie īsie tie. Nu jā, un tam ir visu laiku, tā kā, nu, I guess, nu, tas arī nav tik, bet tā kā tas saturs man ir tas, kas man ģenerēja kaut kā. Tas man neko izbrīna brīžiem, jo tā kā dalies to informāciju, kuru tu principā pārdod. Jā. Jā, tu diezgan atklāti. Jā, visu es rādu. Un arī paradoksāli tas, ka tiešām man ļoti atklāti arī visu savu sienākumu, rādi visu. Jā. To es nezinu, neviens, man liekas, to nedarīs. Nu, Latvijā točiņā ārzemēs to dar, bet Latvijā. Jā, tu nu, Latvijas, esi, tādā jā. Ziņā tu esi unikāls. Nu, redz, tas ir kaut kas tāds, ko tu atšķiries. Jā, ne? Jā. Jo tu gribi būt labāk. Tas jo, ir truks, marketing jā. Ideja. Labāks nav labāk par jauns unikāls nebijis. Yes. Jā. Iekrīt. Tad daudz. Tad svarīgāk ir būt unikālam, savādākam, jaunam nekā labākam. Nu, katrā ziņā tu esi unikāls. Paldies, bet ševiem gadiem un to, ko tu esi izdarījis. Un... Bet paldies, tā saki, bet mums ir dīls, tas dīls ir labi. Būs. Bet, es tev pēc tam izstāstīšu, kā es to izdarīšu, vai ne? Jo es to varu izdarīt savādāk. Un pēc tam es aiziešu pie tevis uzpār. Davai. Vienīgi, nu, ja mēs runāsim tikai par piķi, bet runāsim par dzīvi vairāk. Nu, davai. Jo man par piķi reizēm tas ir garlācīgi. Es nodrošinu to piķi. Nu, mēs par to Tiksik, lai es varu trīsreiz gadā aizbraukt ceļojumos, lai man piedēja ēšanai un lai man piedēja grāmatiņām un kultūras pasākumiem un viss man pietiek, man nevajag vairāk. Es varētu iespējami pelnīt vairāk, bet man tā kā, ja man ir šie trīs ceļojumi, tad ir ikdienā rēķini un grāmatiņas, viss. Es esmu laimīgi. Ko tu saki grāmatiņām? Kad nopirkt kaut ko ar grāmatas? Nu, es parasti nopērku uzreiz, kad 30 grāmatas, 300 satakiem, trījiem satakiem, jā. Okay. Nu, jā. Bet es nepērku pašatīstības grāmatas, es pērku filozofiju, psiholoģiju, romāniju, dzēju. Ok. Bet tu viņš ir lasis, lai? Jā. Ok. Naudas tu. Es mēģināju audio. Ko? Okay. Audio es mēģināju? Nē, es neviem. Man sieva klausās, vienmēr brauc viņai virsū, kad
Ja man tas, kurš runā, tas jau interpretē tekstu. Bet, lai teksts tev normāli aiziet, tev jālas šo tekstu, nevis jāklausās. Jo tas cilvēks, kas runā ar savu balsu intonāciju, jeb akcentiem, viņš jau interpretē. Tā, interesanti, nebija to iedomājis. Jo parasti man, nu, bieži vien autors arī lasa no tas audiogrammas. Jā, jā. Tad jau viņš no, interpretē, tas ir labāk. Tas ir labāk noteikti, jā. Viņš arī jūt, kā viņš to, jā. Pasniedz, jā, kur uz grusos. Bet bieži vien viņš nav atkal... ar savu dikciju un aktīrismu, viņš labāk uzraksta, nekā viņš to esam norunā. Ok. Labi, ok, piedod, Niki. Es to mēģinu visu laiku provocēt, vienkārši man ir... Nē, nē, man patīk, ļoti labi. Bet es ļoti cienu, ka tu, blin, uz 9 gados es vēl mācījos. Laikam, es uz beigām mācījos akadēmijā, un tu jau šobrīd, tev ir kompānija, tev ir normāls pičs, tev ir normāli kolēģi, tev ir normāls biznesa idejas, tev ir plāni. Tu esi, nu, hero. Nu, būsim godīgi, nu, tavā vecumā es to visu sasniegu. Bet ir arī jaunāk no tevi. Jā, bet tas, ko vienīgi, ja es drīkstu ar savu onkuļa pieredzi, pateikt, nu, ka tie džeki, blīn, kas aiziet tajā superlevelā, nu, viņi orientējās literatūrā, dzējā, mākslā, nu, ka tu dabūni tomēr to laukumu vizionāro. Ok. Ja to nesāks, tu paliksi nišā, jā, tu būsi krūts, bet savā nišā, bet tie džeki ierauga to laukumu, tāpēc viņi ir tur, kur viņi ir. Bet, nu, man normāli interesanti, tad... Un man patīk, es jau pirms vēl nedomāju, ka tevi uzaicināt, es jau skatījos tos podcastus ar tiem Only Fun Jackiem, es domāju, nu ok, nu blē. Un tu beigās, tas bija kruti, ka tu pierakstīji, es pēc tam pārjautāju, un figā viņš nav pierādīt par tiem Jackiem, par tiem nu, piķiem. Tas bija godīgi, nu tā kā. Jā, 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 es jau arī negribu. Nu, ja es jau kaut ko saku aiz sevis, man ir, nu, svarīgi, lai tas ir kaut cik, yes. Nu, uzticam. Tas pareizi. Pareizi. Tātad, šobrīd tev ir 6500 sekotāji, 1. jūnijā tev ir 10, ja ir pāri, tad es tev lieku restorānu, kur tu... Es tev taisi double date. Yes. Ja nav, tad tu man liec. Jā. Yes. Deal. Lai. Labi, paldies visiem šodien. Bija super jaudīgs džeks, Niks Jānsons, NG Media. Vienkārši super džeks, kurš spēja noskatīt 107 kilometrus. Man liekas, es šitā dzīvē, ja sasumēju visu manu skriešanu, nebūs 107 kilometrus. Man nav 58 gados. Ok, paldies Balzambāram restorānam. Kuļanākais krogas, tiešām super, tu pamēģini, aizved Gitu pusdienās, rādinās vakarā padējot, nu, tas super vieta. Un paldies labākajām tiešai spēlēm, BCF kazino pieaugušiem. Tu spēlē kazino? Kādreiz es spēlēšu? Azartiski džeks var atļauties uzspēlēt kādreiz. Es nekad neesmu automātus iemest naudu, bet es esmu mēģinājis pokeri iedot daudz pokeri. Es arī vinnējis Barcelonā turnīrā. Nopietni? Nopietni. Jā. Tu māk blefot? Tā vēl? Jā, jā, jā. Es domāju, es labi spēlēju pokeri. Niks Jansons, kur nespēlēju pokeri. Paldies, tiekamies nākam pirmdien. Paldies, vecais.